Tad mēs ar prieku varam sākt nākamo sekciju – kultūras mantojuma saglabāšanas, tiesību un ētikas, pārvaldības pedagoģiskie un komunikācijas aspekti. Un kā pirmo es vēlētos aicināt referēt Leldu Puisāni, Latvijas kultūras akadēmijas maģistra programmas kultūras mantojuma pārvaldība un komunikācija studenti, vienlaikus juristi un strādājoši ilglaicīgi Latvijas Republikas kultūras ministrijā tieši ar mantojuma aspektiem. Leldē, lūdzu, pieslēdzies, lai mēs varam redzēt tā prezentāciju. Jā, mēģināšu šajā rīkā uzlikt. Vai redzams? Jā. Ok. Lieliski, tad tev ir dotas 20 minūtes. Ja tu tuvosies noslēgumam, es ziņošu kaut kā. Jā, labi, paldies. Paldies arī par iepazīstināšanu. Mēģināšu iekļauties šajā laikā un sniegšu nelielu ieskatu par to, kādēļ esmu izvēlējusies šādu tēmu un kādēļ tas būtu arī aktuāli. Kā jau minēju, esmu pēc profesijas jurista, bet tagad studēju kultūras akadēmijā un šī kultūras joma man jau sen ir aktuāla un tādēļ arī to padziļināt vēlos pētīt. Pēdējo gadu laikā ir pieņemti vairāki likumi, kas varbūt atšķirās no mūsu tradicionālās izpratnes par kultūras mantojumu likumdošanu kopumā. Kā tie jumta likumi, kā viņas mēdz saukt, mēs varam minēt muzeju likumu, bibliotēku likumu, arhīvu likumu, likumu par kultūras pieminekļu aizsardzību, kā arī no šiem likumiem izrietošos ministru kabineta noteikumus. Tāpat ir arī, protams, autortiesību likums, likums par presi, kā arī citi likumi, kas attiec uz kultūras jomu. Jāpiemin arī, ka šiem vairākiem no šiem likumiem ir diezgan dziļa vēsture, piemēram, likums par pieminekļu aizsardzību pirmo reizi tika pieņemts 1923. Gadā, un pēc Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanas tas atkārtot tika pieņemts 1992. Gadā un ir spēkā līdz pat šai dienai. Līdzīgi arī muzeja likumi, sākotnēji atsevišķa likuma bija par valsts vēsturisko muzeju, tas bija Latvijas laikā un tika pieņemta ministru kabineta līmenī, un arī par valstu mākslas muzeju, bet šobrīd mums ir vienojošs kopīgs likums, ir muzeja likums, kas tika pieņemts jau 1997. Gadā un spēkā esošajā redakcijā 2005. Gadā. Mana šīs dienas tēma būs vairāk par atsevišķiem likumiem. Varbūt kādēļ šie jumta likumi nerisina kaut kādas konkrētas specifiskas lietas, kādēļ mēs meklējam risinājumus konkrētos gadījumos, kad jūtam, ka nevaram vien iztikt ar šiem likumiem. Tā atbildes varētu būt, un tie jautājumi varētu būt šādi, ka esošais tiesiskais regulējums nesniedz to risinājumu vairākās dzīves situācijās. Piemēram, objekts vienlaikus atrodas dažādās tiesiskās aizsardzības jomās. Piemēram, kultūras piemineklis, dabas piemineklis. Vai arī objektam ir nepieciešams īpaši nacionāls nozīmes status uztvēršana. Vai arī nepieciešams atrisināt kādus īpašumtiesību jautājumus likuma līmenī. Kā pirmo piemēru un arī mani nākamie piemēri būs no pēdējiem diviem gadiem pieņemtajiem likumiem, kas varbūt attiecas uz konkrētu jomu, konkrētu objektu, konkrētu sabiedrības loku, viņu savstarpējām attiecībām. Pirmais piemērs man ir no Pedvāles. Kā jau jūs zināt, Pedvāles mākslas parks ietilpst Abavas senlajā, kas ir vienlaikus gan dabas piemineklis, gan kultūrvēstures piemineklis, un šajā vietā Pedvāles mākslas parkā darbojas biedrība Pedvāle, un tās idejas autors un organizētājs Telnieks Dojārs Feldbergs.
fonā var arī redzēt viņa veidotu kompozīciju, kas ir veltīta agrārās reformas simtgadēju. Ļoti burvīgs mākslas parks, iesaku to noteikti apmeklēt, jo tas piedāvā ne tikai kultūru, mākslu, tas piedāvā arī izglītības iespējas, izglītoties dažādas turisma aktivitātes, tāpat laikā arī augsta līmeņa kultūras jomas, simpozijas, plenērus un dažādas citas veida aktivitātes. Kādēļ arī tapu šis likums, ka šis objekts vienlaiks, kā jau minēju, ir gan kultūras, gan dabas aizsardzības jomās, kultūras aizsardzību regulē likums par kultūras pieminekļu aizsardzību, un dabas aizsardzības jomā arī ir savi nozares likumi. Vienlaikus šajā teritorijā atrodas arī muižas, kas ir Firksu pedvāles muiža, Briņķu pedvāles muiža, kas arī iekļauti valsts aizsargājumā kultūras pieminekļu sarakstā. Un šis ir unikāls tādā ziņā arī no tiesiskā viedokļa objekts, ka tas aptver visas šīs jomas un ir vērsts uz nākotni. Un es pat teiktu, ka tā ir tāda ilgtspējīga kultūras attīstība, kur gan vide ir tam radīta, gan arī cilvēki līdzdarbojās, lai arī radītu šo kultūras produktu. Un tas būtu varbūt īsumā kā nākamo un nemazāk svarīgu. Likumu es minētu brīvības pieminekļu Rīgas brāļu kapu likumu. Tas ir pavisam svaigs likums šajā gadā pieņemts. Jāsaka, ka nemaz tik raiti ar šī likuma izstrāde negāja. Tie bija savi 7 gadi kopš likuma sākotnējām redakcijām. Un tikai visu šo daudzo gadu laikā un diskusiju rezultāts ir šis likums. Nedaudz ilustratīvi es ieliku dažus attēlus. Kreisajā pulsītē varam redzēt Rāņa bulvāra sākumu, šo liepu aleju, kas arī vēlāk, kā es būs slaidos, ka šī tā brīvības pieminekļa īpaši aizsargājumā teritorija. Viņa tāds sākās jau no paša šī Rāņa bulvāra liepu alejas sākumu un iet līdz pat Laimas pulkstenim. Un labajā attēlā ir redzams tas svarīgākais moments, ka brīvības piemineklis ir celts pa visu tautas saziedotiem līdzekļiem un arī šajā tautas līdzekļu vākšanas posma pēdējā etapā arī bija, piemēram, šāds reklāmas izvietojums un cauklis lūdzu ziedojiet brīvības pieminekļu celšanai un katrā ziņā iedzīvotāji bija ļoti priecīgi, ka viņi var pielikt arī savu artavu un tapt šāds burvīgs piemineklis. Šeit arī redzams no likuma pielikuma, kāda ir šī īpaši aizsargājumā brīvības pieminekļu aizsardzības zona. Un te jau, kā jau minēju, viņa vijā stiepas līdz pat Elizabetes ielai. Tātad likuma mērķis ir aizsargāt šīs kultūrvēsturiskās vērtības, saglabāt tās un vienlaikus nodrošināt arī cilvēkiem pamatu tādus kā uzdevumus, kas viņiem būtu jāievērā šo pieminekļu teritorijās un aizsardzības zonās. Un arī šo slaidos izmantotie teksti ir tieši no likumiem ņemta informācija, kuros mēs arī varam redzēt šo likumu īpašu tādu tā kā saturisku nozīmi, kurā no likumiem varam izlasīt, kas ir tās kultūrvēsturiskās vērtības, viņas ir uzsvērtas, viņas tiek definētas, viņas arī tiek uzskaitītas. Un arī pieminēts brīvības piemineklis ir celts par Latvijas tautas saziedotiem līdzekļiem, ir brīvības simbols un minēt arī tēlnieki un visi autori, kas ir radījušos šos objektus. Tas ir moments no kultūrvēsturiskā aizsardzības viedokļa. Tāpat ir svarīgi arī, kā mēs, kā sabiedrība šajās teritorijās uzvedamies, vai un cik daudz tas uz mums attiecās, vai arī mēs vienkārši baudam šo teritoriju.
Un tādēļ likums arī paredzējis noteikts darbības, kas varētu būt kā aizliegumi, ko nav ieteicams šajās teritorijās darīt, un lai neliektu visiem pārējiem uztvert šo burvīgo mākslu darbu un visu to teritoriju kopumā no dažādiem attālumiem, vai mēs skatāmies no Elizabetes ielas puses uz brīvības pieminekli ļoti lielā attālumā, vai arī otrādāk. Un līdz ar to šeit arī nosaukts, kas būtu tas, kas būtu aizliegts, un likums paredz arī administratīvo atbildību, ja šīs darbības tā kā netiek ievērotas. Un es esmu ielikusi tos piemērus, ka dažkārt par necīņas izrādīšanu naudas sots var sasniegt pat 2000 eiro. Un tāpat ir nedaudz jāpadomā, kādus pasākumus mēs vēlamies rīkot pie šiem pieminekļiem, un likums arī paredz izveidot brīvības pieminekļu un Rīgas brāļu kapu padomi, kas arī tad vērtīs, cik daudz kāds pasākums būs atbilstošs vai arī neatbilstošs šai teritorijai. Tāpat arī nevarēs izvietot kādus dizaina objektus vai pārvietojamas sastatnes, ja tas arī liekas uztvert šo pieminekli, kā izņēmums likums paredz, ka tas neatieksties uz valsts nozīmes pasākumiem un atzīmējumiem svētkiem. Vēl divi likumi, ko es vēlētos pieminēt, ir arī ļoti tāda svarīga Latvijas. Tā kā pašidentitātes noteikšanai un arī saistīta ar vēsturi ir kreisajā zānā ir Rihards Vāgners, un augšējā stūrītī ir Rīgas Latviešu biedrības nama karogs. Un šīs divas lietas varbūt arī bija tās aktuālās, ko vajadzēja uzsvērt tieši no likuma viedokļa. Kā viena no tiem, tas tāda Rīgas Latviešu biedrības nama likums tika uzsvērts, ka šī ēka, tāpat kā brīvības piemineklis, arī ir par tautas saziedotiem līdzekļiem cēlts objekts, to vairāk ir organizējusi pati Rīgas Latviešu biedrība. Tāpat kā brīvības piemineklis, arī šī objekta ir valsts aizsargājumā kultūras piemineklis sarakstā, un līdz ar to mums vajadzētu kopīgi rūpēties par to, lai šī ēka tiktu saglabāta arī nākotnē. Un labajā kolonā ir, piemēram, likuma noteiktas normas, kas tā kā būtu aizliegtas šajā ēkā, un tas ir pirmkārt, ka ja tas iznīcina saglabājumās vērtības, ja tas rada slodzi, kura rezultātā var kaut kas sabojāties, vai arī kas apdraud vai mazina objekta autentiskumu. Jāsaka, ka šis likums ir svarīgs pašai biedrībai, tas tāpat svarīgs arī mums visiem pārējiem. Šeit ir arī ielikti, kādi ir tie mērķi, kam izmantot tiks Rīgas Latviešu biedrības nams. Un tas ir ne tikai nākotnē, bet tas jau ir nācis no pagātnes, kad šī tā Rīgas Latviešu biedrības misija, tas, ko biedrība dara, kāda ir viņas uzdevuma, un sasaist ar vietējo sabiedrību un visu latviešu sabiedrību kopumā, kā arī ārzemju latviešiem. Tātad viņa pētā un popularizē šo biedrības namu tajās esošās kultūras vērtības, veicina materiālā un nemateriālā kultūras mantojuma saglabāšanu, veicina Rīgas Latviešu biedrības aizstāvtās dziesmu un deju svētkus tradīcijas turpināšanu, rīko izglītības zinātnes kultūras pasākumus, kā arī citas sarīkojumus. Kā nākamo, un varbūt tas arī būs pēdējais likums, ko es pieminētu, ir likums ar garāku nosaukumu nekā šeit ir rakstīts, ja, bet likums arī izcina to jautājumu,
ka Riharda Vāgnera nams tomēr ir tādā stāvoklī, kādā viņš ir, un viņam ir nepieciešama gan restaurācija, gan atjaunošana, un tas arī liek domāt par to, no kurienes ņemt šādas līdzekļus. Nāca kā iniciators Rīgas Riharda Vāgnera biedrība, kurā ir izstrādājusi plānu, ir izstrādājusi metu šīs ēkas atjaunošanai, kurš tika prezentēts un kurš tā kā pamats tālākai darbībai, ka Riharda Vāgnera biedrība ir uzņēmusies šīs ēkas atjaunošanu, līdzekļu vākšanu šīs ēkas atjaunošanai, publicitāti, un to arī nosaka šis likums, ja, ja šī biedrība uzņemas šādas svarīgas funkcijas, tad arī valsts ir gatava piekrist šādam risinājumam, nododot šo īpašumu Rīgas Riharda Vāgnera biedrības īpašumā ar to ar uzdevumu, ka nams tiek atjaunots, ka tiek atjaunota kultūras dzīve šajā namā un ka tas kalpo kultūras funkcijas nodrošināšanai. Tomēr mēs paturam likumā arī iespēju, arī risku, un arī līdz galam, ja visas labās idejas neizdodas, tomēr ir iespējams, ka šī ēka tomēr tiek atgriezta valsts īpašumā, ja Rīgas Riharda Vāgnera biedrībai neizdodas to tomēr atjaunot un ieguldīt visus paredzētos finanšu līdzekļus. Likums nosaka konkrētus punktus, ja kādu iemeslu dēļ šis nams 10 gadu laikā netiek atjaunots, ja netiek nodrošināta tā pieejamība un izmantošana kultūras funkcijai, tad arī var iestāties tas brīdis, kad nams tiek atdots atpakaļ valsts īpašumā un valsts turpmāk domā, kā risināt šī nama atjaunošanas iespējas. Tas varbūt arī būs tāds ātrs, varbūt ieskats cauri šiem dažādiem likumiem, kas paši par sevi ļoti saturīgi nosaka dažādus kultūras mantojuma veidus, to saglabāšanas iespējas. Varbūt ir kādi jautājumi. Jā, man būtu ir jautājums, klausoties īpaši par Vāgnera biedrības namu, Vāgnera biedrībai tātad deleģēto šo ēku un arī citas, vai tev nešķiet, ka faktiski šādā veidā tiek savā ziņā risināta publiskās privātās partnerības jautājums, radot jaunus likumus atsevišķām ēkām, un vai kā tu redzi, vai tas ir pareizais ceļš nākotnē, jo tāpat mums ir ne tikai attiecībā uz šiem kultūras mantojuma ēkām, mums ir arī atsevišķs likums par Nacionālo bibliotēku, atsevišķs likums par tādām un citādām ēkām, kurām faktiski nebūtu nepieciešams likums, ja vien būtu pārliecība, ka teiksim, tiks nodrošināt tāds secīgums lēmumu pieņēmēju viedoklī. Nu, es domāju, te varbūt ir drīzāk jāskatās, kas tā ir par jomu, uz ko būtu attiecināms konkrēts jautājums. Ja tas ir kultūras pieminekļu aizsardzības jautājums, tad pirmā iestāde, kur būtu jāvēršās, tā būtu Nacionālā kultūras mantojuma pārvalde. Kultūras pieminekļu aizsardzības likums arī paredz ļoti daudz instrumentus, kā var risināt problēmu situācijas. Dažkārt, kā mēs zinām, tie ir sarunu rezultāti, kas varbūt nav notikuši, institūcijas savstarpēja sadarbība, pieļauj daudzus gadījumus var atrisināt bez likumdošanas speciālus. Tādēļ arī ir šī vispārīgie likumi, kas risina jebkuru kultūras mantojuma aizsardzības problemātiku.
Paldies, Lelde, vai kādam ir vēl jautājumi? Ja jautājumu vairs nav, tad liels paldies par šo prezentāciju. Un nākamā tad turpina Vineta Vintere, Latvijas kultūras akadēmija, par pašvaldības atbalsta instrumentiem kultūras mantojuma uzturēšanā. Tāda varētu teikt secīga tēma, lūdzu. Jā, tu plāni. Mm-hmm. Es beidzināšu vēlreiz. Tā. Labdien visiem! Vai jūs mani dzirdiet? Jā? Tātad mana tēma šodien ir par pašvaldību atbalsta instrumentiem, un es mazāk pieskaršos jautājumam par pašvaldību darbību regulējušiem normatīvajiem aktiem, bet tūlīt pat jau došos tālāk minot tādus svarīgākos instrumentus kultūras mantojuma saglabāšanā un uzturēšanā. Un tie ir, kā lielākās finanšu iespējas pašvaldībām ir piedalīties Eiropas Savienības finanšu instrumentos, dažādās programmās tie ir Eiropas ekonomiskās zonas un Norvēģijas finanšu instruments, ir iespējas īstenot līderpieju, kā arī publiskais finansējums valsts programmās, pašvaldību atbalsta programmas kultūras piemnekļu atjaunošanai, pašvaldību atbalsts iedzīvotāju iniciatīvu programmām, projektiem, kultūras pasākumiem un vietējo kopienu iesaistei. Un, lai šos atbalsta instrumentus varētu nodrošināt, vienlīdz svarīgi ir arī pašvaldības stratēģijas un plānošanas dokumenti, kā arī saistošie noteikumi. Un lai tas nebūtu tikai tāda analīze vispārēja, es esmu izvēlējusies savu prezentāciju veidot uz triju dažādu pašvaldību piemēriem, kas atrodas katra savā Latvijas pusē. Es sniegšu piemērus no Kocēnu novada pašvaldības, kas atrodas Ziemeļu Latvijā, no Kuldīgas novada pašvaldības Kurzemē un no Zilupes novada pašvaldības pašos Latvijas austrumos. Un Kocēnu novadā ir 45 dažādi kultūras pieminekļi, gan valsts nozīmes, gan vietējas nozīmes. Katrai pašvaldībai esmu pievienojis arī tādus, manuprāt, zīmīgus attēlus, jo Kocēnu novads varbūt ir zināms kā pirmo dziesmu svētku norises vieta, kas jau notika tikļos, un otrs foto ir tāda novada garīgā vertikāla, kas ir zilais kalns. Un jau pieminētā pirmā dziedāšanas svētku vieta Dikļos, kas ir valsts nozīmes piemineklis, ir izveidota par Kocēnu novada finansējumu, nozīmīga pārbūve, iekļaujot, realizējot projektu, kur šī kultūra vieta vienlīdz labi sadzīvo un ir harmonijā ar dabas mantojumu. Gribētu minēt, ka piemēru lielajiem projektiem, kas ir ERAF vai Eiropas reģionāla attīstības fonda projekts, ir Rubenes baznīca. Tas gan ir draudzes projekts, kur šajā programmā piedalās draude, tomēr šis projekts ir tik apjomīgs, ka bez pašvaldības finansiālā atbalstības un arī dzen
dažādiem organizatoriskiem un uzraudzības jautājumiem šo projektu draudze tikai ar saviem spēkiem diez vai spētu realizēt, jo, kā jau zinām, šādās lielās programmās, tiklīdz kā notiek kādi remontdarbi un kaut kas tiek atsegts, tā izmaksas sadārdzinās un tad ir jāmēģina rast dažādas iespējas, kā piekļūt papildus finansējumam. Un es gribu teikt, ka saprotoša un kultūras mantojumu augsti vērtējoša pašvaldība ir lielisks atbalsts, bet gribēju arī pieminēt piemērus, kā draudze pati mēģina iegūt papildu finansējumu. Jūs redziet attēlā labajā pusītē logu. Tātad šie jaunie logi tiek pārdoti, jūs variet iegādāties vienu logu par zināmu summu, un jūs gan viņu nevariet paņemt līdz uz māju, bet tas ir, jūs ziniet, ka tas ir jūsu logs, kad jūs atrodaties baznīcā, un šādā veidā arī projekts iegūst papildu finansējumu, vai arī kreisajā pusītē jūs redziet, ka mobilais telefons ir ielikts tādā interesantā koka turētājā, un šis koka turētājs ir izveidots no senajām, vecajām grīdām, kas remonta laikā tiek izņemtas laukā, un izveidot tātad šādi suvenīri, kurus jūs variet saņemt, ja jūs esiet ziedojis baznīcai 30 un vairāk eiro. Tā kā dažādi interesanti risinājumi arī, kā draudze var piesaistīt papildu finansējumu projekta realizācijai. Ar draudzi saistīts ir arī mantojums, kas ir pirmā latviska tulkotā pavārgrāmata no vācu valodas. Rubenes draudzes mācītājs Kristofs Harders to iztulkoja, izdeva. Un savukārt Kocēni novads ir šobrīd izdevis šo grāmatu pārizdevis, lai šīs senās receptes varētu dzīvot arī turpmāk. Lai ilustrētu šī novada dažādos ieguldījumus dažāda veida kultūras mantojumā, šeit ir piemērs no industriālā mantojuma, kas ir Zilākalna kūdras purvs, un šeit šīs sliedes, kas reiz tika izmantotas kūdras izvešanai, šobrīd tiek pielāgotas turisma vajadzībām, un tā ir tāda interesanta vieta, kas noteikti būs interesanta gan vietējiem, gan arī viesiem, novada viesiem. Es gribētu īpaši uzsvērt novada atbalstu iedzīvotāju iniciatīvu projektiem, kas ir tādi, jā, tie ir 700 eiro katram iniciatīvu projektam, notiek konkursi un novada iedzīvotāji ir ārkārtīgi radoši šo projektu pieteikšanā, un viens no tādiem labi realizētiem piemēriem ir Jāņa Rozes dzimšanas vietā izveidota galerija. Šeit attēlā jūs redziet vietu, kur latviešu gleznotājs Jānis Roze piedzimis, bet, protams, ka šī vieta vairs nepastāv tāda, kāda tā bija. Laiks iet, un mēs visi pieredzam vietu dažādas pārmaiņas, un tā ir vietējā iniciatīva, kas spēj ieraudzīt šīs vietas potenciālu, piesaistīt mākslinieci, profesionālu mākslinieci, un šī vieta pārtop par nu, tādu, es teiktu vietu ar nozīmīgu garīgu mantojumu. Tādu, izsakot, kopsavilkumu no šiem piemēriem un arī pārējās situācijas, kādā Kocēnu novads realizē atbalstu kultūras mantojumam, var teikt, ka novadā ir viennozīmīga izpratne par mantojumu nozīmi, ir aktīva iesaiste dažādos projektos, pārsvarā valsts programmās, ir liels atbalsts sabiedrības iniciatīvām, turisma aktivitātēm, kur tiek izmantots kultūras mantojums,
vietējo amatieru kolektīvu darbībai, un tas, manuprāt, bija interesanti, ka jo vairāk ir vietējo amatieru kolektīvu dalībnieku, varētu to pat devēt tādu aktīvo kultūras darbiem atbalstītāju kopu, jo lielāks ir vietējās kopienas atbalsts kultūras mantojuma uzturēšanai. Protams, tas, kas novadu raksturoja, ir uzsvers uz unikālo, pirmie dziedāšanas svētki, pirmā pavāru grāmata, pirmā teātra izrāde pirms 202 gadiem. Pie tā, pie kā būtu jāstrādā, varbūt būtu sistēmiska un strateģiska pieeja. Un varbūt jādomā arī par to, kā vairāk iesaistīt vietējo kopienu, jo kopiena labprāt novērtē to, kas ir ekskluzīvs, un kultūras pieminekļiem nereti nav tik liels prestižs vietējā sabiedrībā. Un es tālāk gribētu pāriet pie Kuldīgas novada, un jā, man jāsaka par Kuldīgas novadu, tad manā uztverē Kuldīgas novads ir tādā pašvaldības sapņu redzējums vai pareizais kaut tāda sapņu pašvaldība, kā viņi ir spējuši veidot darbu ilgstoši ar kultūras mantojumu. Un vispirmām kārtām tā jau ir strateģiskajos dokumentos iestrādāta vīzija, un šai vīzijai seko arī visi pašvaldības rīcību plāni un darbības plāni. Kuldīga 2021. Gada sākumā gatavojas iesniegt pieteikumu UNESCO pasaules kultūras mantojuma sarakstam. Un uz to pilsētā ir gājusi jau vairāk kā apmēram 22 gadus. Lai līdz šim punktam pilsēta un novads varētu aiziet, novads ir realizējis ļoti strukturētu un strateģisku pieeju mantojuma saglabāšanai. Pirmais tā ir bijusi mērķa izvirzīšana, kas vienmēr ir būtiski. Izvirzot šo mērķi, lai to varētu tālāk virzīt, tā ir piedalīšanās projektos. Un jo vairāk projektos, jo lielāka pieredze tiek iegūta, ir iespēja saredzēt nepilnības. Mērķtiecīgi tiek meklētas iespējas finansējumu piesaistēji. Nākamais svarīgais moments ir pastāvīga sadarbība ar institūcijām un ministrijām. Vadības līmenī ir nemitīgi jāseko līdzi, kā viss attīstas, kādas ir izmaiņas, ir jājūt procesi. Un nemazāk svarīgs ir pēc tam katra speciālista individuālais darbs, kura vides speciālisti atbild par savu jomu, transporta speciālisti par savu jomu, bet visi strādā vienotam mērķim. Lai šo vienoto mērķi sasniegtu, novadā ir bijusi svarīga vēsturiskā izpēte, lai konstatētu, kas ir un kādā stāvoklī. Tad ir nākamais izglītošana un sabiedrības iesaistē, iedodot informāciju ar dažādiem instrumentiem. Nākamais ir pārvaldība un apsaimniekošana. Un šeit novadā ik gadu ir izvirzītas prioritātes. Tas nav tāds haotisks darbs, ko ieraugām to darām, bet ir prioritātes, kas būtu sakārtojums, un šīm prioritātēm pakārtot arī finansiāli atbalsta konkursi. Un visbeidzot ir
popularizēšana un atpazīstamība, tātad gidi, muzeji un darbs norit vienotā virzienā. Kas man likās kuldīgā ļoti, ļoti īpaši ir šī profesionāļa piesaiste. Vieta ar tik bagātīgu kultūras mantojumu prasa lielas zināšanas un tieši šīs profesionālās zināšanas ir iespēja vietējiem cilvēkiem arī realizēt šos novada kopējos mērķus. Iedzīvotāju un pārvaldes dažādās daudzveidīgās iesaistes, darbnīcas, kur tiek apmācīti iedzīvotāji, kā apieties ar kultūras mantojumu, dažādi projekti iedzīvotāju atbalstam beidzot tādu kopsavilkumu par Kuldīgas novadu, gribas uzsvērt tieši šo augstāko mērķu izvirzīšanu, kas arī nosaka to, ka šī pieeja mantojuma saglabāšanai būs konceptuāla un struktūrāla, tā ir ilgtspēja, profesionālās zināšanas, izcils komandas darbs, varbūt kā tāds no izaicinājumiem savukārt novadām ir jauni cilvēki, kas ienāk novadā, kuri varbūt iegādājas īpašumus, un varbūt, ka viņiem nevienmēr uzreiz ir tik laba izpratne par to, kas un kā notiek šī kultūras mantojuma saglabāšanā. Un mans trešais piemērs ir Zilupes novads. Un atšķirībā no šiem te diviem minētajiem novadiem, Zilupes novads īpaši izcēlas ar to, ka kultūras mantojums šai novadā nav atsevišķi stāvošs, bet tā ir dzīves sastāvdaļa. Zilupes novads mūs sagaida savā mājaslapā ar ziņu, ka saule mosta Zilupē, un tikai pēc 32 minūtēm tā sasniedz Latvijas rietumu krastu. Pirms vairāk kā 20 gadiem visos Latvijas tālākajos punktos tika izvietotas kultūras vilnis Titāns, lai atzīmētu tātad šos te Latvijas galējos punktus, tātad tikai ilustratīvs. Protams, ka šo novadu savukārt atšķir tas, ka ir īpašs uzsvers uz sakrālo mantojumu. Sakrālais mantojums ir ikdienas dzīves sastāvdaļa, ļoti nozīmīga ikdienas dzīves sastāvdaļa. Šo novadu vēl izceļ tas, ka nevienmēr un nevisiem mantojuma objektiem ir pieejams atbalsts, un kā mēs redzam šo te sabeļlingu kapliču, tad šī vieta pastāv pateicoties vienas ģimenes šīs vietas uzturēšanai rūpēm par šo vietu, bet šobrīd notiek darbs, lai pašvaldība varētu sakārtot īpašumu tiesības, un šis nams, kapliča, kas līdz 32. Gadam bija baznīca, varētu pāriet pašvaldības īpašumā un varētu arī tikt ieguldīt līdzekļi šīta mantojuma saglabāšanā. Zilupes novadā ir vienīgā Latvijā esošā pareizticīgo kultu vieta, kas ir... Pineta, jums ir viena minūtīte. Jā, paldies. Un arī šī vieta pulcina daudzus svētceļotājus gan no Latvijas, gan Krievijas pareizticīgo draudzēm, bet šis te sakrālais mantojums nav viens. Tas iet ciešā saitē ar amatniecības tradīcijām, jo dažādos reliģiskos svētkos bieži vien pirki bija kā neatņemam reliģisko svētku blakus sastāvdaļa, bagātas amatniecības tradīcijas un arī Zilupes filmu ciems, varbūt tad atcerties šo ainavu no Melānijas hronikas ar prasmīgiem vietējiem cilvēkiem un cilvēkiem, kas to spēj izdarīt.
Tāda pāris vārdos savēlkot kopā šo te novadu, tā ir vietējās kopienas aktīva un atbildīga līdzdalība kultūras mantojuma apsaimniekošanā. Savukārt izaicinājums, protams, ir neliela pašvaldība un nelielas iespējas un zināšanu vai finanšu trūkums. Un šo te visus piemērus savienojot kopā, vēl gribētu minēt tikai dažus izaicinājumus, kopējos izaicinājumus mantojuma saglabāšanai. Tā ir mantojuma lietojuma vajadzība. Jo mēs, protams, varam attīrīt senas drupas un ierīkot tajās vai izstādes vai koncertus, bet ja šī vieta nav, tā teikt, ar pastāvīgu lietojumu vērtību, tad visticamāk viņa arī nedzīvos. Nesakārtot īpašuma tiesības, kā nopietnas izaicinājumas kultūras mantojumam, īpašnieki mainās un līdzekļu trūkuma dēļ arī šīs vietas tiek atstātas nesakārtotas. Finanšu līdzekļu trūkums, jo bieži vien kultūras mantojumā dzīvo cilvēki, kas ir sociāli mazāk aizsargāti un ar mazākiem pieejamiem līdzekļiem uzturēšanai. Tas ir autentiskums un mūsdienas. Varbūt, kad šeit ir drusciņ labāka situācija, jā, šie te baznīcas soli, nu, viņi nav īsti ērti, viņi nav ergonomiski, varbūt, ka būtu labāk ielikt kādus citus solus un tad saprast šo robežu, kur mums ir jāsaglabā un kur mēs varam kaut ko mainīt ērtuma dēļ, tās ir nopietnas zināšanas, nopietna attieksme un varbūt, kad nopietna izjūta par to, kas mums ir vērtība. Paldies par uzmanību! Paldies, Vineta, par šo visaptverošo, varētu teikt, prezentāciju. Un mums nav atlicis laika jautājumiem, tāpēc mēs turpināsim uzreiz ar nākamo referātu par arheoloģisko mantojumu. Un arī līdzīgi kā jūsu referātā, arī par visu iesaistīto pušu interesēm un aizsardzības iespējām tieši arheoloģiskajā mantojumā, lūdzu Andri Kairišu un Irinu Oļievsku. Dien, dāmas un kungi, vai jūs varat redzēt prezentāciju? Super. Tad mūsu šodienas prezentācijas tēma kopā ar Irinu Ardievsku, advokāti, respektīvi līdzautori šim te pētījumam, attiec uz pieejamu arheoloģiskā mantojuma objektiem nodarīto zaudējumu novērtēšanai, kā arī uz sociāli-ekonomiskajām interesēm, kuras cieši nodarīto zaudējumu dēļ. Rezultāti, kurus jūs redzēsiet šodien, ir balstīti uz starpdisciplināro pētījumu, ko mēs kopā ar Irinu veicam. Pētījums jau ir atspoguļots vairākās zinātnieskās publikācijās, bet tas joprojām turpinās. Tagad, kolēģi, vai jūs varat lūdzu paskatīties uz ekrānu un izlasīt šo te tekstu? Un varbūt jūs varat saskatīt šai tekstā kaut ko neparastu, respektīvi tas ir tiesas spriedums. Kur šeit, piemēram, ir zinātniskās vērtības zudums? Kā ir ar bojājumiem, kas ir nodarīti pašam arheoloģiskajam objektam? Kurš maksās par objekta sakārtošanu? Kā ar citiem nodarītiem zaudējumiem? Godīgi sakot, tā vienkārši runājot, iedomājieties situāciju, ka noziedznieks pieņemsim izdemolo veikalu, pēc tam atdod nolopītos priekšmetus atpakaļ īpašniekam un ar to it kā ir viss kārtībā. Visi zaudējumi uzskatāmi par atlīdzinātiem, vai ne? Šis tiesas spriedums īstenībā ir bijis pamatā tam, vismaz viens no iemesliem, kāpēc mēs ar Irinu esam sākuši analizēt jautājumu par arheoloģiskajām mantojumam nodarītiem zaudējumiem. Jādomā, ka šis spriedums ir rezultāts tam, ka nepastāv skaidri un objektīvi kritēriji, lai noteiktu mantojumam nodarīto zaudējumus. Jāatzīmē, protams, ka nekādā gadījumā mēs neuzskatām, ka tieši šī tiesa vai arī citas Latvijas tiesas ir atbildīgas par šādu veidu spriedumiem. Vienmēr varbūt apstākļi, kas konkrētajā gadījumā liek pieņemt attiecīgus lēmumus, taču noteicošais ir tas, ka skaidri un objektīvi zaudējumi, kritērija zaudējuma noteikšanai arheoloģiskām mantojumam Latvijā īstenībā nav izstrādāti. Tie arī nav zināmi visām iesaistītām pusēm, gan mantojuma aizsardzības iestādēm, gan tiesība aizsardzības iestādēm, gan prokuratūrai, gan tiesām,
gan arī objektu īpašniekiem un citām iesaistītām pusēm. Un šis jau arī šodien ir mūsu prezentācijas temats. Lai iegūtu priekšstatu par problēmas apjomu, lūdzu apskatiet attiecīgo statistiku, ko jūs pašlaik redzat uz ekrāna. Šeit es sniegtu informāciju par arheoloģiskajiem objektiem nodarīto bojājumu gadījumu skaitu Latvijā. Kopš 12. Gada līdz šī gada pirmā pusgada beigā. Man tomēr jāsaka, ka šie gadījumi ir reģistrēti un zināmi Nacionālajai kultūras mantojuma pārvaldei, taču noteikti pastāv vēl arī citi neidentificēti gadījumi. Un jāsaka arī tas, ka dažādos gadījumos nodarītie zaudējumi var ievērojami atšķirties. Piemēram, vienā reizē var tikt izlaupīt no viena līdz vairākiem simtiem atsevišķu kapu. Latvijā nelegālo izrakumu dēļ visvairāk cieši senās apbedījuma vietas. Tomēr kopš 2016. Gada nav novērota masveida apbedījuma vietu izlaupīšana. Jūs iespējams pamanījāt arī būtisku gadījumu skaitu samazināšanos laika posmā no 15. Līdz 16. Gada. Tā nav nekāda nejaušība. Līdz 14. 15. Gadam Latvijai bijusi viena no pasaules, ja tā varētu teikt, līderiem, kas nelegālo tirgu nodrošināja ar vikingu laikmeta senvietā. Arheoloģisko izrakumu vietu dramatiskās izlaupīšanas dēļ 2014. un 15. Gadā tika pastiprināti informatīvas veicināšanas pasākumi, kā rezultātā 16. Gadā tika izstrādāts un izplatīts apdraudēto Latvijas arheoloģiskā senlietu katalogs. Arī policijas darbība kļuvusi intensīvāka, un 2018. Gadā tika grozīts krimināllikums. Tad rezultātus, respektīvi šo te drastisku samazinājumu, jūs varat redzēt arī grafikā. Kā varam secināt, un kā mēs varam redzēt šajā te slaidā, tad Latvijā ir pietiekami daudz nodarījumu, kas saistīti ar arheoloģisko mantojumu. Un neskatoties tomēr uz sākto kriminālu procesu daudzumu, tikai daži no tiem ir nodoti kriminālu vajāšanai, un diemžēl tik minimālais skaits nonāk tiesā. Vairumā gadījumu, ja ne gandrīz visos gadījumos, norādītie nodarījumi ir saistīti ar nelikumīgu ieņēmumu gūšanu, nelikumīgi iegūstot un tirgojot cenlietas, tādējādi tiem ir tīri ekonomiskais raksturs. Latvijā visizplatītākā nelegālā darbība ir tieši cenlietu iegūšana no senkapiem, kas jūs atceraties iepriekšējā slaidā to statistiku par postījumiem. Un visas zināmas seno apbedījuma vietas ir kultūras pieminekļi, taču tikai dažos gadījumos vainīgo sauc pie atbildības par kultūras pieminekļu iznīcināšanu un bojāšanu. Visticamāk tās ir saistīts ar vainīgo personu vai precīzāk aizdomās turamo noteikšanas problēmu un sarežģījumiem pierādīšanā. Tomēr 229. Primpants krimināla likumā izrādījās diezgan efektīvs, tas ir tas jaunais, kas tika ieviests 18. Gadā, jo tā piemērošanai pietiek noteikt senlietu nelikumīgu glabāšanu. Jāsaka tomēr, ka šis pants ir piemērojams de facto tikai senlietu nelikumīgai glabāšanai, jo atkal pastāv sarežģījumi pierādīt senlietu nelikumīgu pārvietošanu un pārsūtīšanu. Kāpēc tas viss ir svarīgi? Varbūt daži no jums, kolēģi, domā, kad vērtēt zaudējumus, kas nodarīti arheoloģiskām mantojumam, nu varbūt arī nav nemaz tik svarīgi. Nodarījumu skaits tomēr salīdzinājumā ar citiem nodarījumiem Latvijā ir samērā maz. Materiālais zaudējums visticamāk varētu būt tāds pieticīgs, nu tad kāpēc tas visi jādara? Pamēģināsim atbildēt. Pirmais ir tas, ka īstenībā nodarītie zaudējumi nav tikai tiešie un tulītēji. To mēs arī parādīsim turpmākajos slaidos. Otrais ir tas, ka īstenībā pašlaik veicamais novērtējums īsti neatklāja to zaudējumu īsto apmēru. Trešais ir tas, ka sociāli-ekonomiskā ietekme īstenībā netiek nemaz vērtēta, lai gan tā ir ļoti būtiska. Ceturtais. Mēs visi labi zinām, ka zaudējumi kultūras mantojumam un taiskaita arheoloģiskā mantojumam ir neatgrieziniski, jo arheoloģiskais mantojums principā no ekonomiskā viedokļa ir ierobežots resurs un tas nav atjaunojams. Un pastāv arī citas intereses saistībā, ja tā varētu izteikties ar kultūras mantojuma patērēšanu. Ko mēs, kolēģi, jūtam, tad, kad mēs redzam kaut ko šādu, ko mēs pašlaik rādam jums slaidā? Visticamāk, tās intereses, pa kurām mēs pašlaik domājam, nu noteikti nav saistīts ar naudu, ekonomiku un tā tālāk. Tas ir kaut kas cits. Un iedomājamies, ja šeit nav Palmīra, bet šeit, pieņemsim, nedod Dievs, ir brīvības piemineklis, brāļu kā Doma baznīca vai kaut kas cits. Kaut kas tas,
kas mums ir vēl tuvāks. Tur jau ir tas moments, ka tieši daudziem cilvēkiem ir līdzīgas jūtas, un varbūt tas ir pamatā tam, ka, teiksim, pēc tam, kad Notre Dame de Paris nodega, cilvēki bija spējīgi, pārastie cilvēki, ne jau bagāti un tā tālāk, savākt 80 miljonus eiro tā atjaunošanai. Viņi nemaz nav bijuši visi pat Francijas iedzīvotāji. Ziedojumi nāca no visurienes. Pāriesim tagad pie pragmatiskākiem jautājumiem un apskatīsimies ieinteresētās puses, kuru ekonomiskās intereses ir saistīts ar kultūras objektiem. Nebūtu pareizi uzskatīt, ka nelegālu darbību rezultātā cieš tikai kultūras objektu īpašnieki. Īstībā ieinteresētu personu loks ir gana plašs. Piemēram, tie ir tie, kas strādā un dzīvo šajos objektos vai to tūmā, tie, kuriem ir īpašas saites ar šiem objektiem, piemēram, reliģiskās, etniskās, simboliskās un citas. Tie, protams, ir komersanti, uzņēmēji, tie, kam ir biznesa intereses. Tie ir tie, kas objektus aizsargā, pārvalda, rūpējas par teritoriālo plānošanu un tā tālāk. Tie, protams, ir pētnieki un tie, kas izglītojas. Un tie noteikti ir arī tie, kurus interesē šo objektu apmeklējums, labāka dzīves kvalitāte, labāks servis, izglītības potenciāls vai arī saistīta informācija. Un šeit, jūs redzat, zaļā fonā ir iezīmētas vien tās intereses, respektīvi vien tās ieinteresētas puses, kuru intereses pie tam tikai daļēji, jāsaka daļēji, pašlaik tiek vērtētas tiesā, tad, kad arheoloģiskajam mantojumam ir nodarīts bojājums. No, jau mēs jau principā iepriekš redzējām, ka kultūras pieminekļiem un noteikti arī arheoloģiskam objektiem, kā to darīt, piemīt liela pievienotā vērtība dažāda sociālo-ekonomisko ieguvumu veidā. Ekonomiskā ziņā mēs tos varam nosacīt un sadalīt tiešos un netiešos ienākumus. Tiešie ir, pieņemsim, tie, kas saistīti ar to pašu darba vietu radīšanu pašā kultūras objektā, taču parasti, šie ienākumi ir mazāki par objektu uzturēšanas, reklāmas un citiem izdevumiem. Netiešie ir atkal tie, kas rada ietekmi citās ekonomikas jomās. Pieņemsim, kad atbrauc turisti vai citi apmeklētāji un tā tālāk, viņi tērē attiecīgi finanšu līdzekļus. Līdz ar to, jo pievilcīgāks objekts, jo vairāk turistu apmeklētāji tas pievelk, cilvēki tērē naudu uz ēdināšanu, uz naktmītnēm, uz suvenīriem, uz visu pārējo, attīstās vietējā ekonomika, attīstās attiecīgi vietējā amatniecība visu šis te lietas, un tādējādi tas kultūras mantojuma objekts, viņš īstenībā ietekmē citas ekonomikas jomas, viņš ietekmē visu apkārtni, viņš ietekmē kopienas dzīvi, un tādējādi ietekmē to arī no sociāla-ekonomiskā viedokļa. Un plus ir arī citi labumi, kas piemīt kultūras mantojumu, ja tā varētu teikt, patērēšanai un kuriem ir sociāla ietekmē. Šeit mēs varam runāt par sociālas spriedzes mazināšanu, par tolerances attīstību un visam šim te lietām, kas arī noteikti ļoti svarīgi un būtu vērtējami. Un šajā slaidā šeit ir veiktās kvalitatīvas kontenta analīzes rezultāti, tika izmantoti zinātniski avoti, vairāki desmiti, saistībā ar pārsvarā arheoloģisko mantojumu. Un secinājumos, respektīvi šeit slaidā, jūs, kolēģi, varat redzēt, kādas intereses ir visvairāk ietekmētas. Pārsteidoši vai ne, bet mēs varam redzēt, ka pirmā un galvenā interese ir tomēr ekonomiskā. Pie tam, kas nav mazsvarīgi, ekonomiska interese varētu būt ne tikai pozitīva, bet arī negatīva. Pieņemsim, šeit mēs varam redzēt, ka tā ir lielā mērā saistīta ar nelegāliem ienākumiem. Pieņemsim, tā ir tāpat senlietu iegūšana un nelikumīga tirdzniecība. Sabiedrisko funkciju veikšana faktiski ir valsts reakcija, lai aizsargātu savu iedzīvotā intereses, tāpēc tā arī šeit ir pieminēta. Citas lielā mērā skartas intereses ir saistīts ar zinātniskiem, izglītības, simboliskiem, sociāliem un citiem aspektiem. Kultūras mantojums ir īstenībā labvēlīga vide sociālajai kohezijai un ilgspējīgai attīstībai. Tas nozīmē, ka kultūras mantojuma objektu bojāšana un iznīcināšana ietekmē daudzas un dažādas intereses un rada ne tikai tiešus un tūlītais zaudējums, bet ilgtermiņā var kavēt saistītas teritorijas un kopienas sociālo-ekonomisko attīstību. Tagad es dodu tālāk vārdu kolēģi Irinai Eļovskai, kas runās pa vairāk tādiem juridiskiem aspektiem. Mēs mainamies vietā. Labdien, kolēģi!
Turpināšu Andru teikto un tagad pievirsīsimies tam, kur tad mums varētu būt nepieciešams kultūras objektam nodarīt kaitējumu monitors novērtējums. Nu, pirmkārt, tie ir atjaunošanas darbi. Ja objekts ir bojāts, loģiski, ka ir jāsaprot, cik dārgi varētu maksāt tā remonts un attiecīgi, cik daudz var prasīt no līkuma pārkāpēja. Otrkārt, kad jūs plānojat vai veicat kādu darījumu, ir nepieciešams aprēķināt starpību starp bojātu un nebojātu objektu. Respektīvi saprast to summu, par kuru objekts kļuvis lētāks bojājuma rezultātā. Treškārt, tas ir apdrošināšanas vajadzības, lai aprēķinātu apdrošināšanas prēmijas un izmaksas. Tas nepieciešams arī tad, kad tiek veikta kāda saimnieciska darbība, kā piemēram nosakot IES maksu objektā. Attiecīgi to var mainīt, ja kāda daļa no objekta nav pieejama apskatei bojājuma dēļ. Tāpat zaudējuma summa ir jāpierada, lai pareizi kvalificētu noziedzīgu nodarījumu un pieteiktu konkrētas kompensācijas summas. Jo precīzāks aprēķins, jo lielākas iespējas panākt taisnīgu iznākumu. Visbeidzot, arī sabiedrības interesēs ir nepieciešams precīzi noteikt, uz kuru kultūras pieminekli tiek iedalīts cik un uz kādu pamatu. Tāpat arī nodokļu maksātājiem ir tiesības zināt par valsts līdzekļu izlietojumu. No visiem šiem iespējamiem variantiem mēs apkopojam, kādiem mērķiem tad reāli prakse tiek izmantot kaitējuma novērtēšana. Mūsu veikta analīze un izpētītas tiesu lietas rāda, kā pārsvarā kaitējums tiek novērtēts krimināltiesību jautājumu kontekstā, lai noteiktu pareizi pantu vai juridiskajā valodā runājot pareizi kvalificētu noziedzīgu nodarījumu, noteiktu kriminālu atbildību un sodus. Tāpat kaitējumu novērtē, lai noteiktu nelegāli iegūt arheoloģisku senlietu naudas vērtību, cik vien tas ir iespējams, un zaudēt zinātnisku vērtību. Diemžēl mazāk uzmanības tiek veltīts ekonomiskajam kaitējumam, kas nodarīts pašam objektam un tā sociāli-ekonomiskajam sekām. Kaut arī šie zaudējumi naudas izteiksme varētu būt ļoti, ļoti nopietni. Tagad apskatīsim, kāpēc ir tik svarīgi apzināties un pareizi novērtēt to kaitējumu, kas tiek nodarīts kultūras pieminekļiem. Šajā slaidā mēs apkopojam un salīdzinājam gala sodus, kuri Latvijā tika piemēroti likuma pārkāpējiem par nodarījumiem aktīvajos kapos un senkapos pēdējo 2,5 gadu laikā. Kā izpaužas šie nodarījumi? Aktīvajos kapos pārsvarā zog kāpu apmales, krustus, puķus, senkapos savukārt boja arheoloģiskus pieminekļus un nolaupa senlietas. Pēc būtības abos gadījumos tiek pārkāptas vispār pieņemtas morālas normas pret mirošiem cilvēkiem, vai tie ir sen vai nesen apglabāti, un tiek pausta necienīga izturēšanas pret apbedījuma vietām. Pie tām, kā redzams, naudas izteiksme novērtēties nodarīti skaitījums senkapos ir gandrīz 12 reizes lielāks nekā aktīvajos kapos. Savukārt sodi par tiem ir ievērojami maigāki. Tā par nodarījumiem senkapos minētāja laika perioda netika piespriests neviens reāls brīvības atņemšanas sods. Kamēr par nodarījumiem aktīvajos kapos, vidē tie ir 5+ mēneši cietumā. Ir redzams, ka par nodarījumiem senkapos bieži tiek piemēroti piespiedu darbi vai naudas sodi, kas acīm redzami ir salīdzinoši mīkstāki par cietumsodiem. Un tagad mūsu veikta starptautiska pētījuma apkopojums. Mēs salīdzinājam, kurā valstī, kurš kritērijs tiek vai var tikt izmantots kultūras pieminekļiem nodarīt kaitējuma novērtēšanai. Kā redzams, visas analizētas valstis pārēc to izmaksu novērtēšanu, kas saistīts ar konkrētu nodarītu bojājumu. Tomēr tas, kas tiek novērtēts, būtiski atšķirās. Dažas valstis ņem vērā, cik maksā atjaunošanas dokumentācijas sastādīšana, cik daudz maksā paši atjaunošanas darbi, vai ir nepieciešama ārkārtas restaurācija un cik lielas ir tās izmaksas, cik lielas ir izmaiņas kultūras vai arheoloģiskajā vērtībā, izdevumi, kas būtu nepieciešami arheoloģiskai izpētei, lai dokumentētu atlikušu pieminekļa daļu, kā arī objekta nemateriāla elementa zaudēšana. Vēl viens uzmanības vērts punkts attiecas uz pieminekļa ekonomiskā, zinātniska, izglītības un sociāla potenciāla zaudēšana. Lai gan izmaksas, kas tieši saistītas ar nodarītu kaitējumu, parasti tiek novērtētas, lielāka daļa valstu neparedz sociāla-ekonomisku komponentu vai to zaudējumu novērtēšanu. Šie zaudējumi var tikt saistīti ar to, cik daudz tiks zaudēts, ja konkrētais objekts vairs netiks izmantots, daļai vai pilnībā. Iespēja novērtēt šos zaudējumus ir izslēgta piemēram Kiprā, Nīderlandē un Moldovā.
Igaunijā savukārt tiek vērtēts tikai zinātnisku datu zūdums vai turpmāku pētījumu iespēju zaudēšanu. Latvijas gadījumā, teoretiski, civillikums paredz vispārēju iespēju aprēķināt peļņas zaudējumus, kas tomēr tiesu praksē līdz šim netika izmantot. Tātad rezumējot, analīze rāda, ka pastāv dažādas pieejas pašu arheoloģisku objektu un tiem nodarīta kaitējuma monetārai novērtēšana. Tā kā vienotas pieejas nav, kādas universālas metodoloģijas izmantošana varētu būt ļoti noderīga, ir īpaši gadījumos, kad pastāv pārobežu elements. Arheoloģisku pieminekļu bojājumu gadījumā tas ir ļoti bieži sastopams, jo šie kultūras pieminekļi tiek pārsvarā bojāti nevis parasta vandālisma dēļ, bet lai iegūtu senlietas, kuras vēlāk var pārdot, ko bieži vien darā citā nesenlietu iegūšanas valstī. Ir acīm redzams, ka ir vajadzīgi iepriekš noteikti objektīvi kritēriji zaudējumu novērtēšanai dažādām vajadzībām. Tas būtu nepieciešams kā prokuratūrai un tiesām, tā arī tiem, kas atbalsta izmeklēšanas procesus. Arheologiem, mantojuma pārvaldēm, muzejiem, universitātiem, ekspertiem. Turklāt daudzi ieinteresētu persona intereses ir būtiski saistīts ar abu arheoloģisku izrakumu vietu un tam nodarītu kaitējumu naudas novērtējumu. Galvenokārt tas palīdz noteikt kompensācijas summu, kas viņām, tam ieinteresētām pusēm, pienākas. Visbeidzot, lielāka daļa valsts nenovērtē zaudējumus, kas saistīti ar objektu turpmākas izmantošanas samazināšanos. Vai neiespējamību tos izmantot nodarīt pozitīvu rezultātā. Tomēr kultūras pieminekļu potenciāls, arī naudas izteiksme, ir ļoti liels. Tāpēc mūsuprāt būtu ieteicams ieviest kritērijus arī šo attiecīgu zaudējumu mērīšanu. Ko tad mēs varam darīt, lai izlabotu situāciju? Pirmkārt, apzināties, ka no arheoloģisku objektu postījumiem būtiski cieš sabiedrības intereses. Būtu nepieciešams šis intereses precīzi definēt un par šo informēt sabiedrību. Otrkārt, būtu jāievieš skaidri un zināmi kritēri, gan tiešo, gan netiešu zaudējumu noteikšanu. Tāpat būtu nepieciešams celt informatības līmeni gan kultūras un tiesību aizsardzības iestādēm, gan prokuratūrai un tiesai, gan kultūras pieminekļu īpašniekiem. Tas veicinātu vienotu izpratni visiem par kultūras mantojuma vērtību, tam nodarītu zaudējumu novērtēšanu un samērīgu sodu noteikšanu. Būtu arī ieteicams mainīt kultūras pieminekļu īpašnieku priekšstatu par arheoloģiskiem objektiem, kā zemes apgrūtinājumu uz ekonomisku iespēju veicinātājiem. Un visbeidzot, un droši vien tā arī ir viena no galvenajām rekomendācijām, ir jāceļ sabiedrības informatīvas līmenis par arheoloģisku mantojumu nozīmi, sociālo-ekonomisku ietekmi un cieņu pret savu kultūras mantojumu. Paldies! Paldies, kolēģi! Varbūt ir kādi jautājumi? Lūdzu, vai ir kādam jautājumu no kolēģiem? Ja nē, tad es pateicos jums par lieliski strukturizēto un pētījumā, tiešām datos balstīto pētījumu, turklāt, kas atklāja kultūras mantojumā tik ļoti būtisko jautājumu par kultūras mantojumu un kultūras vispār ietekmi uz valsts attīstību un valsts ilgtspējīgu attīstību. Un ņemot vērā, ka mēs tieši esam arī nonākuši pie valsts kultūras mantojuma un valsts ilgtspējīgas attīstības savstarpējām saiknēm, tad es atļaušos turpināt nākamo referātu pati par ilgspējīgas attīstības mērķu ieviešanas tendencēm un potenciālu muzeja darbībā Latvijā. Tā. Jūs mani, jūs redzat manu prezentāciju? Aš laiku vēl neredzam. Tā, mazu mirklīti, kas ir noticis. Aha. Redzam, paldies. Paldies. Tā, lieliski.
Tātad mana referāta šīs dienas uzdevums ir atklāt savstarpējo saikni starp muzeoloģijas attīstības teorētiskiem konceptiem un ilgspējīgas attīstības konceptu attīstību, paraudzīties uz tendencēm Latvijas visvairāk apmeklētajos muzejos, skart arī normatīvo ietvaru, kurā muzeji strādā šīs ilgspējīgas attīstības mērķu sasniegšanai un izvirzīt secinājumus un tālākās izpētes uzdevumus. Kāda gan ir saistība muzejiem ar ilgspējīgu attīstību, varētu jautāt. Taču, ja mēs palūkojamies vēsturē, tad abi šie gan muzeoloģijas attīstība, gan ilgspējīgas attīstības koncepts faktiski attīstās vienā laikā, 60. un 70. Gados Eiropā un arī Latviju-Amerikā izskan arvien skarbāk secinājumi par muzeju jēgu un lomu, un tie tiek aicināti pastiprināt pievērst uzmanību videi ap tiem un saviem apmeklētājiem. Droši vien, ka viss zināmākais koncepts ir jaunā muzeoloģija un ekomuzeja, kur autori ir Rivjers un Yves de Varins, un viņi uzskata, ka tradicionālie muzeji iespējams nespēja paveikt šīs te radikālās pārmaiņas, ko pieprasa globālās sociālās pārmaiņas vispār pasaulē un sabiedriskās pārmaiņas, un ka iespējams ir nepieciešams jauna tipa institūcijas kopienu muzeja vai ekomuzeja, kas citēju, atzītu kultūras nozīmīgumu pašidentitātes attīstībā un tās lomu, lai kopiena pielāgotos nozīmīgajām izmaiņām, tādējādi muzejiem kļūstot par ekonomiski, sociāli un politiskas izaugsmes instrumentu kopienā, no kurienes tas cēlies. Vienlaikus ap to pašu laiku attīstās, protams, kad industrializācijas, urbanizācijas un visu šo te globālo procesu ietekmē, gan zaļās ideoloģijas, gan pirmo reizi teik atzīmēta zemes diena, zaļās kustības un tam līdzīgi vienlaicīgi. Tātad parādās arī paša termina lietošana, tiek uzskatīts, ka tas visdrīzāk ir 70. Gadu sākumā un ka to ir aizsākus Starptautiskās vidus un attīstības institūta dibinātāja. Mēs redzam, ka 72. Gads ir patiesi arī nozīmīgs gan ilgspējas attīstības koncepta, gan muzeoloģijas tādā izpratnē, un tas pats Varins, teiksim, komentē šo te muzeja nepieciešamību pievērsties sociālajai lomai, ka tā ir iespēja satikties divām speciālistu kategorijām, tātad šiem te muzeju speciālistiem un sociālās un vidas attīstības speciālistiem, lai integrējot to muzeju darbībā, patiešām rastu muzeju tādu jēgpilnu darbību. Vienlaikus Latviju-Amerikā attīstās tā sauktā Latviju jaunā muzeoloģija, kurā tas fokus ir mazliet cits. Fokus drīzāk ir uz tādiem grāsrūts muzejiem, kas tiek dibināti un veidojās no lejas uz augšu, neskatoties no politiskās elites vai valdības pieņemtiem lēmumiem, ka tie ir tie, teiksim, sociālo grupu un kopienas iespējošanas instrumenti. Tālāk mēs jau varam redzēt, ka 87. Gads mēs varam uzskatīt, ka šis ir tāds ilgspējīgs attīstības definīcijas rašanās brīdis, tā sauktajā Brundtlandes komisijas ziņojumā, kurā tātad ilgspējīgs attīstības definējums tiek izmantots līdz pat mūsdienām, kas ir ārkārtīgi būtiski, kā ilgspējīgu tātad attīstību raksturotā sauktie trīs pīlāri – vides, ekonomiskā un sociālā dimensija, un vienlaikus pasaulē izceļas no ārkārtīgi kritiskas diskusijas, kādēļ kultūra nav šis ceturtais pīlārs, kuram tam vajadzētu būt, ņemot vērā arī muzeoloģisko un muzeogrāfisko prakšu attīstību. Tātad pēc šī laika, ja mēs runājam līdz ilgspējīgas attīstības mērķa pieņemšanai 15. Gadā, protams, attīstās arī daudz un dažādi muzeoloģiski un muzeogrāfiski koncepti, līdzlības muzejs, radikālie muzeji, postmodernie muzeji, trešās paudzes muzeji un tā tālāk un tā tālāk, un viņus visus vieno tas, ka visos šajos konceptos tā vai citādi pētnieks saredz muzeju tieši sociālo lomu. Un
aizvien lielākas no tādas diskusijas un pat tādas globālas kampaņas notiek par to, lai kultūra tiktu iekļauts kā ceturtais pīlārs šajos te ilgspējīgas attīstības mērķos. Tomēr, kā jūs varbūt zinat, tas nenotiek, un UNESCO, nu, teiksim, savā ziņā skaidro nu, šīs te globālā spiediena varbūt neveiksmīgo rezultātu ar to, ka muzeji ir tās kultūras mantojuma institūcijas, kuras ir ārkārtīgi būtiskas visu trīs dimensiju nodrošināšanā un vienlaicīgi arī šie ilgspējīgas attīstības mērķi ir tas dzinējspēks, kas cauri muzejiem var apstādināt arī kādas tādas prakses, kas nav vēlamas, lai sasniegtu šīs te ilgspējīgās attīstības mērķus. Un kāpēc gan mēs par to runājam par muzejiem kā par ārkārtīgi būtisku spēlētāju? Jo pirmkārt, muzeji ir tie, kas ir galvenokārt atbildīgi par kultūras mantojuma saglabāšanu. Muzeji ir tie, kas ir uzņēmušies ārkārtīgi plašu izglītojušo institūciju lomu, un šī loma nav nemaz tik sena. Šī loma muzejiem ir pēc otrā pasaules kara. Muzeja sniegtajā informācija ir ārkārtīgi augsta ticamība. Muzeji tiek uztverti par ekspertiem. Muzeji sasniedz ļoti lielas iedzīvotāju skaitu, tie atrodas geogrāfiski ļoti plašā teritorijā. Tas jautājums, kas tiek mazāk uzdots, kāpēc muzejiem tas būtu vajadzīgs, un tā vienīgā atbilde, kas šķietami varētu būt loģiska, ka šis ilgspējīgas attīstības mērķi ir viens no veidiem, kā muzeji var atbildēt uz 70 gadus un ilgāk esošo kritiku par savu jēgpilnu pastāvēšanu mūsdienu sabiedrībā. Tagad pie praktiskās daļas. Es esmu aplūkojusi tātad lielo devītnieku muzejus, kuru apmeklētāju skaits sasniedz pusi no visiem apmeklētāju skaitiem, kas apmeklē muzejus, tātad šie dati kopš 17. Gada, kas ir Latvijas kultūras akadēmijas pētījums, ne 18. un 19. Gadā nav mainījušies, lielais devītnieks ir saglabājies, un šos datus es salīdzinu, tātad arī ņemot vērā 19. Gadā iesniegtos kultūras datos pieejamos, tātad atskaišu datus pret MAGI, septiņiem aktivitāšu virzieniem, kas ir izstrādāti speciāli muzejiem un ar ko muzeja biedrība ir arī uzsākusi tādu ilgstošāku izglītojošo semināru ciklu, bet arī ar pašiem ilgspējas attīstības mērķiem un arī UNESCO no dokumentiem, kas ir kā palīgs izglītības jautājumos. Kādēļ jūs teiktu, ka es esmu izvēlējusies skatīties akreditācijas dokumentus, tādēļ, ka akreditācijas dokumentu mērķis ir sekmēt muzeju ilgtspējīgu darbību. Un attiecīgi to, teiksim, kāds ir šis normatīvais ietvers un kā pēkšņi ilgtspējīga darbība nokļūst akreditācijas nolikumā, kas ir kultūras ministrijas iekšējais akts. Par to mēs runāsim mazliet vēlāk. Bet vēl kas būtu svarīgi, lai izprastu labāk šos te tālākos datus, ka es runāšu par ilgspējīgu attīstību nenoliedzami trīs līmeņos, tātad no sākuma individuālajā līmenī un tad kolektīvajā un sistēmas līmenī. Un es runāšu par ilgspējīgu attīstību kā par inovāciju, kas faktiski Rodžersa konceptā ir jebkura jauna ideja. Tas tie dati, ko jūs redzat, tātad blakus skalā ir Rodžersa modelis, kādā veidā izplatās jauna ideja, tātad ir šie te nelielais procents riskētāju, tālāk jau viedokļu līderi, skeptiķi, kurā tad tālāk pieņem vispārēja sabiedrība, un tad ir tie, kas ir pavisam konservatīvie, kas pārmaiņas pieņem ļoti, ļoti lēni. Tas, kas ir būtiski attiecībā uz muzejiem, ka zaļā līnija rāda, cik ārkārtīgi augsts procents ir šie te pirmie
riskētāju sadaļa muzeja, kas saka, jā, mēs esam gatavi pārmaiņām, mēs esam gatavi ieviest jaunas lietas. Tātad pētījums sadalīts pēc magī septiņām šīm aktivitātēm, un tādā veidā es arī viņus izskatīšu cauri. Tātad pirmais ir aizsargāt un saglabāt pasaules kultūras mantojumu, un neapšaubām šī ir viss muzejiem tādā pašsaprotamā loma, un, protams, ka visi muzeji ar to strādā, attiecīgi mēs varētu teikt, jā, muzeji pilda ilgspējas attīstības mērķus, un viss ir mums kārtībā. No otras puses, visticamāk, ka tieši šis moments, ka kultūra nav iekļauta kā ceturtais pīlārs, nesniedz mums iespēju rast ļoti vienkāršus indikātors, kā mēs varētu ar jā vai nē definēt savu līdzdalību ilgspējas attīstības mērķu sasniegšanā un to, cik radikālus mērķus mēs sev varam uzstādīt. Savā ziņā mēs varam noteikt tikai šo minimālo varbūt līmeni un neapšaubāmi muzeja saglabā kultūras mantojumu, tas pat faktiski nav apspriežams. Brīvdabas muzejam ir pielikts šis te jautājums tikai tādēļ, ka, protams, ka ir diferencēts tas kultūras mantojuma saglabāšanas teiksim, tas potenciāls, un šeit pie jautājuma zīmes ir, protams, ņemta vērā šīta akreditācijas noņemšana un arī ziņojumi par to veidu, kā kultūras mantojums dažkārt tiek saglabāts. Otrs ārkārtīgi būtisks ir tātad sekmēt visiem līdzdalību kultūrā, un tas, ko es vēlētos piebilst, ir šis te viens no ilgspējas attīstības paradoksiem, ka tiek uzskatīts, ka tiesības uz līdzdalību kultūrā ir cilvēktiesības, un lieta līdzdalība kultūrā ir lieta cilvēktiesības, kas faktiski ir mūsu brīvības. Un paradoksālais ir tas, ka jau šorīt mēs dzirdējām, arī par kultūras namiem, kultūras centriem, kuros 50% nav pieejams invalīdu tualetes, un tas iemesls, kāpēc tas ir, atbildēs izskan, ka šie cilvēki jau nenāk pie mums. Tā kā tas ir tas paradoks. Pētījumā mēs redzam, ka faktiski pieejamības problēmas saskaņā ar pašu dokumentāciju ir tātad kuģniecības, vēstures un kuģniecības muzejiem, Brīvdabas muzejiem, kuriem nav pieejami eksponāti, un, teiksim, pārējiem muzejiem ekspozīcijas ir daļēji pieejamas. Nacionālā mākslas muzejā šajā ir divas sadaļas. Tātad mākslas muzejs Rīga bieži, kas ir pilnīgi pieejams, un Nacionālais mākslas muzejs, kura ekspozīcijas ir pilnībā pieejamas, bet ir nepieciešama darbinieku palīdzība pie kases un pie garderobas. Motor muzejs ir atzīts arī no Apeirona ar zelta kruķi, kā tāds paraugs pieejamībai. Sekmēt izglītības rīcību klimata jomā. Te mēs arī varam novērot, ka pēc magī, tomēr dokumenti mums neļauj identificēt, vai šie muzeji, vismaz pēc to pētniecības referātiem, pedagoģiski izglītības programmām un citām aktivitātēm, kas ir vērstas uz apmeklētājiem, pēc to nosaukumiem nav iespējams identificēt, ka kāds strādātu tieši klimata jomā. No otras puses, es vēlētos piebilst, ka ilgspējas attīstības mērķi tomēr ir saistīti ar daudz plašākām tēmām, kā tikai klimata rīcību. Un tādā gadījumā mēs varam teikt, ka visi tātad šeit pētītie muzeji, protams, ir iesaistīti ilgspējas attīstības mērķu sasniegšanā. Cits jautājums ir par prioritāriem grupām. Un Latvijā ir noteiktas grupas, kas tiek atzītas par prioritārām, tātad mazaizsargātās un sociālā atstumtības riskam pakļautās grupas, un ja mēs skatāmies šādā aspektā, tad, protams, ka mēs varam redzēt, ka salīdzinoši muzeji strādā ar diezgan, teiksim, viena veida auditorijām. Jāatzīst, ka, piemēram, Nacionālais mākslas muzejā ir kā mērķi auditorijas vienīgiem no muzejiem atzīts gan minoritātes, gan cilvēki ar invaliditāti, tāpat, piemēram, Kara muzejs strādā ar veterāniem un, teiksim, Nacionālais mākslas muzejs Rīgas bieži strādā ar jauniešiem ar invaliditāti. Līdz ar to skaidrs, ka mums ir nepieciešama
varbūt tāda detalizētāka izpēta par konkrētiem gadījumiem un arī iespējams, ka teiksim, tas, ka akreditāciju un atskaišu dokumenti tieši pievērš uzmanību muzeju izglītībai vai teiksim, aktivitātēm, kas attiecas uz ģimenēm ar bērniem vai uz skolēniem un pirmskolām, protams, ka tas liek muzejiem arī šādā veidā atskaitīties. Ilgspējīgs turisms. Arī šeit ir ilgspējīgas attīstības mērķu paradoks, jo, protams, ka turisma veicināšana no vienas puses un turisma kā mobilitātes izraisītās klimata sekas ir nu, patiesi tāds ilgspējīgas attīstības mērķu paradoks. No otras puses muzeja, protams, visi ir iesaistīti šeit minētie turismā, tā ir nozīmīga apmeklētāja daļa, viņi strādā divās, trīs, četrās valodās un tieši sadarbojas ar daudziem turismā nozarē iesaistītajiem. Tas, ko mēs šeit vienīgais varam vēl aizvien pielikt, ir, ka tomēr šī fiziskā pieejamība vēl aizvien ir jautājums, pie kuras būtu jāstrādā. Tiešās ārējās sadarbības. Tātad atkal mēs varam redzēt, ka no dokumentiem mēs nevaram identificēt sadarbības tieši klimata jomā. Tomēr, ja mēs skatāmies ilgspējīgas attīstības mērķus, tad visi muzeji ir iesaistīti šo mērķu sasniegšanā. Visiem ir ārējās sadarbības, kas tiek koptas un lolotas un attīstītas. Tas pats attiecas uz pētniecību. Ja mēs skatāmies MAGI pētniecību klimata jomā, tad mēs no esošās dokumentācijas nevaram secināt, ka muzejiem būtu, teiksim, uz klimatu jomu fokusēt pētniecību. No otras puses, ja mēs skatāmies to ilgspējīgas attīstības mērķu kontekstā, tad mantojuma institūcijas kā pētniecības institūcijas jau ar savu darbu veic ārkārtīgi nopietnu ieguldījumu ilgspējīgas mērķu sasniegšanā kultūras mantojuma aizsardzībā. Visbeidzot, lēmumu vadības darbības, kas ir vērstas uz rīcību klimata jomā, te es atgriežos pie Rodžersa šīta koncepta, ka viens ir individuālais līmenis, kurā tātad ir šie te iekšējā dokumentācija. No šī brīža dokumentācijas nav iespējams identificēt, ka muzejiem būtu īpašas politikas tieši attiecībā uz klimatu un vidas ilgtspējību. No otras puses es tagad gribētu mazliet pievērsties normatīviem ietvaram, kas droši vien skaidro to, kāpēc tas tā ir. Tātad, ejot no augšas uz leju, mēs skatāmies no augsta līmeņa dokumentācijas līdz muzeja likumam, tad augsta līmeņa dokumentācijā mēs redzam, ka šajos te vārdos parādās attīstība, ilgtspējība visos līmeņos, ekonomiski un sociāla, un tā tālāk, un tā tālāk. Ejot, vēl aizvien tas parādās, teiksim, attīstības centri, kultūra, pilsēta un lauki, mērķis, tendence, izaicinājumi, tas parādās, bet ejot aizvien zemāk mums izzūd pilnībā šie te ilgspējības aspekti. Muzeja likumā ilgspējība neparādās nemaz, ICOM ētikas kodā neparādās nemaz. Taču, ejot vēl zemāk līdz muzeja nozares stratēģijai, ilgspējīga attīstība atkal parādās, un šeit es vēlētos teikt, ka droši vien tas ir saistīts nevis ar šo te institucionālo līmeni, bet drīzāk ar kolektīvo vienošanos nozares vidū, jo stratēģiju rāda arī tai skaitā nevalstiskās organizācijas, un jūs redzat, ka jaunajā stratēģijā, kas vēl šobrīd tikai to, ilgspējīga attīstība parādās ne tikai kā sociāla attīstība, ilgspējīga attīstība, bet arī kā vidas ilgspējīga attīstība, uz ko nozare ir gatava strādāt. Vēl maza piebilde par institucionālo tādu līmeni. 18. Gadā Latvija ir sniegusi savu ziņojumu par ilgspējīgas attīstības mērķu iesniegšanu. Tajā parādās vienā pavisam nelielā atsaucē arī muzeja kā kultūras mantojuma iestāde, un indikators tam ir kultūras apmeklētāju skaits gadā uz 100 iedzīvotājiem, kas, protams, absolūti neparāda ne sociālās ilgspējas aspekts, ne vidas ilgspējas aspekts, ne dažādu sociālo grupu vai teiksim, fokusu pētniecībā vai ilgspējīgā turismā. Attiecīgi, es domāju, ka mums visiem kopumā šis ceļš vēl ir tikai pašā sākumā un jāmēģina kopīgiem soļiem viņš iet. Attiecīgi secināt, mēs varam, ka savas vēsturiskās attīstības un muzeoloģisko konceptu attīstības dēļ muzeju fokus ir vairāk virzīts uz sociālo ilgtspēju, ne vidas ilgtspēju,
Un vides ilgtspēja nav ne pašu muzeju, ne arī to dibinātāju, ja tādā normatīvā izpratnē centrā, vai vismaz to mēs nevaram noteikt no pētījumā izmantotajiem datiem. Jā, attiecībā tātad muzejiem būtu jāskatās uz visiem trīs pīlāriem, sociālo, ekonomisko un vides attīstību nākotnē. Un mēs redzējām, ka normatīvajā ietvarā šis te ilgspējības koncepts, raugoties no augsta līmeņa dokumentiem līdz zemāka līmeņa pazūd, izņemot kolektīvās vienošanās rezultātā šī stratēģija, akreditācija, kā ilgspējības attīstības instruments, faktiski ir iespējams izmantot to kā vadības instrumentu, kā, nu, kā tādas ļoti uzmanīgas un tolerantas, arī tāda izglītošanas instrumenta, kurā individuālā līmenī aicināt domāt par vidas ilgspējības mērķiem. Un attīstības potenciāls, protams, ka ir sociālās ilgspējas pilnveida, gan jaunu mazaizsargātu grupu iekļaušana mērķa auditorijas sarakstā un koprojektu ar tiem veidošana, gan paraudzīties nopietnāk uz pieejamības jautājumiem, gan pārskatīt arī savus šos te gan akreditācijas dokumentus, gan atskaits dokumentus un paraudzīties, vai patiesi tajos ir atspoguļots viss, ko muzejs arī ikdienā dara, jo ņemot vērā, ka šie dokumenti visi ir līdzīga formāta, visticamāk tie tiek veidot pēc vienota principu. Un, protams, ka nākotnē pastāv iespēja šīs te pieejamības sadaļas vietā iespējams likt ilgspējības sadaļu, skatoties uz šo jautājumu plašāk. Un attiecīgi pētījums būtu turpināms, gan detalizētāk izpētot ilgspējības prakses, gan muzeju motivāciju pašiem šos te ilgspējīgu attīstības ceļu iet, ja tas netiek prasīts no dibinātāju puses, kā arī efektīvākos, varbūt arī vienkāršākos mehānismus, kā to ieviest savā turpmākajā darbībā. Un te es gribētu noslēgt ar tādu ļoti slavenu frāzi, ka tikai identificējot savas šīs te iespējamās darbības jomas, mēs varam nepalikt pagātnē, kad visa sabiedrība mainās un kā teikt, neiet sleepwalking into the future. Paldies jums liels! Tā. Nākamais vēlētos pieteikt Maju Spureņu, Latvijas kultūras akadēmijas pētniece, kas runās tālāk par Nacionālo muzeju krājumu kopkatalogu kā Latvijas kultūras atmiņas digitālo reprezentāciju. Lūdzu, Maja. Paldies. Sveiciens visiem, gan tiem, ko es redzu, gan tie, kas slēpjās aiz tiem melniem ekrāniņiem. Man jau labāk patikt, es varētu vēl kādu redzēt, bet nu labi, man ir vismaz elīna. Tā, es uzlikšu savu. Tā. Tā tad. Jā, tas, par ko es šodien gribu pastāstīt, ir tas, ar ko es nodarbojos jau kādu laiku. Lielos apmēros, tas nozīmē, man interesē kultūras atmiņas digitalizācija. Un šodien es runāšu tieši par Nacionālo muzeju kopkatalogu, kas ir Latvijas tā kā lielākais masu digitalizācijas projekts. Vispār, kā es skatos uz to, nu, teiksim, mani interesi daļai saistās ar pārvaldību kultūras mantojumu, bet es vispār esmu atmiņu sociologs un man galvenokārt interesē, kā mainās kultūras atmiņa digitalizācijas procesā. Un kultūras atmiņa tā pavisam vienkārši runājot ir tās pagātnes paliekas, ko mēs saglabājam, kas ir tas kultūras mantojums, ko saglabā gan institūcijas, gan kas saglabājās vidē, un tos tarp muzejos, kas tiek uzkrātas, un tie stāsti, ko mēs veidojam, izmantojot šīs pagātnes, tā kā pagātnes paliekas, pagātnes liecības par pagātni. Un mana interese ir, ka mēs mūsdienās līdz ar digitalizāciju šīs pagātnes
pagātnes liecības, viņas ir arī digitālajā vidē. Un, protams, ka šis process nav, digitalizācijas process nav vienkārši tehnisks, teiksim, ka mēs tagad ņēmām no visu, kas mums ir, mēs viņu vienkārši nodigitalizējam, nofotografējam, ieliekam internetā, bet tas process ir arī politisks, jo tu izvēlies, ko digitalizēt, ko te digitalizēt, kādā formātā, kam tas būs pieejams, kā mēs to kārtojam, tas viss tā kā ietekmē to, kāda tā digitālajā vidē veidojās šis, nu, šis tā kā, nu, dažāda līmeņa, kultūras, dažāda līmeņa atmiņa. Un viena no lietām, kas man šķiet interesanti, ko digitalizācija tā kā sola, teiksim, ir robežu nojaukšana. Tas nozīmē, ka, teiksim, atkal tā novienkāršojot, atmiņa institūcijas, arhīvi, bibliotēkas, muzeji uzkrāja, nu, glabā viņi visi vāc kaut kādas pagātnes liecības, kas mums ir svarīgas, kaut kādu iemeslu pēc, un arī stāstus, bet glabā šīs pagātnes liecības, un viņas ir tagad tādas mazas informācijas saliņas, kas glabājās katrā noteiktā krātuvē, gan muzeja krātuvēs, un mazu daļu viņu mēs redzam izstādēs, gan arhīvu krātuvēs. Digitalizējot šo informāciju, mēs varam sapludināt visu šo informācijas kopumu kopā. Mēs varam kaut vai pavisam vienkāršā līmenī, mēs varam sēžot pie sava datora, izstaigāt, nu, no vienas krātuves otrā, gan drīz vai nemanot. Tātad mēs nojaucam robežas starp šīm atsevišķajām institūcijām un pats starp atsevišķām nācijām, kur mēs varam piekļūt šai informācijai, šim kultūras mantojumam, kas glabājās geogrāfiski attālinātās vietās. Bet tas vēl aizraujošāk ir, ka mēs ne tikai varam izstaigāt, neizējot, mēs varam ieiet, teiksim, Guggenheimā vai Luvrā, bet mēs varam arī apkopot datus, ko es saucu par jaunām datu agregācijas iespējām, ka mēs varam šīs atsevišķās atmiņu saliņas, jeb šīs liecību, pagātnes liecību kopumus, mēs varam apvienot, un līdz ar to mēs varam atrast jaunas sakarības un veidot jaunus stāstus. Nu, daži, piemēram, no digitālajiem komunitārajiem projektiem, kas ir ļoti aizrauši, piemēram, jauni pētījumi uz vēstulēm, kuri sūtītas vēstules starp, piemēram, intelektuāļiem savulaik, kuras glabājās atsevišķos krājumos dažādos pasaules arhīvos, un tagad, kad viņi ir digitalizēti, mēs varam tā kā beidzot to visu savilkt kopā, nu, daudz vienkāršāk nekā tas bija pirms tam. Nu, lūk, bet tas, kas novērojot to, kā atmiņa mainās digitalizācijas procesā, es redzu, ka nu, šīs robežas tiek it kā nojauktas, bet vienlaikus tā kā tā digitalizācija arī ir politisks process un ļoti sarežģīts process, ka viņas rezultātā rodas jaunas robežas un jauni ierobežojumi un jauni, teiksim, kas tiek digitalizēts un kas netiek, tas nav tā, ka visu vienkārši ņemam digitalizējumu, bet ir lietas, kas pazūd, ir lietas, kas tiek uzsvērtas, ir lietas, kurā mēs tiekam klāt un ir lietas, kurā mēs netiekam klāt. Un tas man liekas tas interesantākais. Vispār kopumā mans tas ļoti ambiciozais plāns ir salīdzināt trīs tādus masu digitalizācijas projektus. Es tieši koncentrējos uz muzeju krājumiem, uz muzejiem kā atmiņu institūcijām, un trīs tādus Latvijā, tātad tas galvenais, instruments, ar kur notiek muzeja digitalizācija, ir NMKK, tas ir Nacionālais muzeja krājuma kopkatalogs, kur tiek apkopoti visi tie digitalizētie muzeju priekšmeti un informācija par tiem. Igaunijā ir līdzīga sistēma, tur šo datubāzi sauc MUIS, un tad ir Somijā Finna, kurš ir vēl apjomīgāka tāda datubāze, kur ir ne tikai muzeja, bet tur ir visādas kultūras institūcijas, arī arhīvi un bibliotekas, bet nu, es, teiksim, fokusējos tikai uz to muzeju daļu šajā Finnā. Nu, mans mērķis ir tā kā salīdzināt, mēģināt savēl kopā un paskatīties, vai tiešām tās robežas ir nojauktas, vai es kaut ko ar tiem datiem var izdarīt. Nu, šodien es pastāstīšu par to Nacionālo muzeju kopkatalogu, kas ir Latvijas datubāze, kurā ir informācija par 127 muzejiem. Tajā brīdī, kad es, tas bija 2019. Gada beigās, kad es lejuplādēju datus, tad tur bija informācija par 1,300,000 priekšmetiem, un tos starp 275,000 attēlu. Tie ir tie mani dati, ar kuriem es strādāju. Un kā atmiņu sociologa man bija interesanti saprast,
kāda tad ir tā digitālā, nu kāds ir tas skats, ja šis ir tā kā nacionālā, mūsu nacionālā atmiņa digitālā vidē, tad kas tad tas ir, kas tad ir tas mūsu nacionālais mantojums, mūsu nacionālā atmiņa, kāds tas, kādā bildi veidojās, kādus datus tas ietver, arī kā mēs varam piekļūt, un galvenais, kādas tās jaunas sakarības ir, kāda ir pievienotā vērtība no šī digitālā datu kopuma, ko mēs varam, vai mēs varam vispār redzēt, kas tur notiek. Nu šī ir, es nezinu, cik no jums daudz ir bijuši tajā NMK, kā muzeja, tie, kas strādā muzejos un kas saistīti muzejiem noteikti, jo tā ir muzejnieku darba vide mūsdienās. Un šis ir, tagad ir angļu valodā, bet šī ir mājaslaps, ar kuru jūs nu, iekļūstat, nu varat staigāt pa šo datu bāzi, atsevišķos priekšmetos ieiet un arī apkopot, teiksim, pa kaut kādiem kategorijām, paskatīties, kā atlasīt pēc atsevišķa muzeja, pēc muzeja grupām, pēc kolekcijām. Tas tā tikai. Un tad, kad ieiet iekšā konkrētā priekšmetā, tad, kā mēs redzam, šeit ir tā kā metadati, jeb aprakstošais materiāls pa katru priekšmetu, un te ir vesela rinda ar informāciju dažādiem kategorijām, akal ir angliski, viņi, protams, ir latviski, ir gan latviski, gan angliski. Un daudziem priekšmetiem ir arī attēls, kur tu vari palielināt un arī saglabāt savā datorā. Nu, tātad informācijas šiet ir daudz. Tas datu kopums, mājaslapa, kāda viņa šobrīd ir, viņa ir vairāk tā kā mājaslapa klaiņošanai. Ar to es domāju to, ka tu vari iet no viena priekšmetu uz otru un tā kā staigāt kaut vai tā kā pa muzeja zāli. Bet ja es kā sociālais zinātnieks gribu apkopot un redzēt datus pārskatā, tās iespējas pagaidām ir ļoti nelielas. Un patiesībā tas, ko sanāk darīt, ir pieprasīt datus. Un to es darīju, es tā kā pieprasīju datus KIST, kas ir Kultūras informācijas sistēmas centrs, kurš man, es gribēju redzēt visus datus, kas ir šajā sistēmā, kas ir publiski pieejamā datu daļa, ko es redzu, ja es aizstāgāju par mājaslapu. Un es saņēmu 127 Excel failus ar metadatiem. Katrs tas fails ir pa vienu muzeju. Nu, tas pirmais secinājums jau bija, lai ar šiem datiem strādāt, un bija nepieciešams diezgan labas informācijas tehnoloģija prasmes, jo ar 127 Excel failiem tas nav tā, ka tu tur vienkārši paņemt un uztaisīt apkopojumu. Apkopojot šos failus vienā datu kopumā, tātad man bija it kā ļoti liels datu failus ar šiem 1,373 tūkstošiem rindiņu, nu tā kā liela Excel tabula, rindiņu, kur katra rindiņa ir viens priekšmets, un 438 kolonām, kur katra kolona ir viens lauks, jeb viena informācija, nu viņam ir ID numurs katram priekšmetam tur muzejs un tam tālīdzīgi. Līdz ar to, ja mēs pareizinām, sanāk, ka tā ir, tos informācijas solītais apjoms ir milzīgs, 601 miljonus informācijas vienību. Ja mēs ejam tā kā dziļāk, aizvēršu šito trietu. Ja mēs ejam dziļāk, tad šī tabula parāda tā kā visu šo lielo Excel tabulu, kura ir 127 127 rindiņas, šī ir muzeja, un kolonas ir 438 lauki, un tie iekrāsotie lauki ir tie lauki, kurās ir informācija, kuros iekšā ir informācija. Kā mēs redzam, no visiem šiem, visu šī milzīgā apjoma, kurā mums varētu būt informācija, patiesībā aizpildīt ir tikai pavisam maza daļa. Tā kā reāla informācija iekšā šajā lielajā datu tabulā ir tikai 5% no rūtiņām. Un tikai daži lauki, kaut kādi 5-6 lauki ir tādi, kuros ir nu, visiem priekšmetiem, visiem muzejiem ievadīta informācija. Kāpēc tā? Nu, šī sistēma, kāda mums ir Latvijā, viņa ir izteikti demokrātiska, teiksim, kā viņa ir būvēta. Viņa ir būvēta tā, ka muzeji paši vada iekšā informāciju, un viņiem ir atsevišķi obligātie lauki, teiksim, 5-6, un pārējos viņi var vadīt, var nevadīt,
un piedevām viņi ir paši pievienot savus laukus klāt. Līdz ar to sanāk, ka katrs muzejs tā kā vada citos laukos. Nu, ne katrs, bet pa lielam. Un daļēji tas ir pamatot, tāpēc, ka muzeji ir ļoti dažādi. Un tie priekšmeti arī ir ļoti dažādi. Un viņus aprakstīt nu, nevar visus vienādā veidā. Piemēram, nu, tā kā pilnīgs outliers ir dabas muzejs, kuram ir 80 lauki, kurus viņi izmanto, lai aprakstītu savus priekšmetus, un neviens cits muzejs neizmanto tos 80 laukus. Tā kā patiesībā dabas muzeja atrašanās šī datubāzē ir pilnīgi, nu tā kā nekāda pienesuma no tā nav, jo viņus nevar nekādīgi apkopot ar citiem muzejiem. Bet tur ir savu jēga, tāpēc, ka viņiem, piemēram, materiāls priekšmeta nu, nekad nav svarīgs, vai arī izgatavošanas datums nekad nav svarīgs, tāpēc, ka tiem priekšmeti visi ir dabas priekšmeti. Otrs ir dažādas tradīcijas, katrs muzejs ir pieradis nu, savus par saviem priekšmetiem domāt un viņus uzskaitīt un par viņiem tā kā viņus apkopot citādākā veidā, līdz ar to šī datubāze ir vienkārši paņēmusi šīs tradīcijas un salikusi kopā. Nu, tas jautājums ir tā pievienotā vērtība tam. Protams, ka ir vērtība klaiņošanā, bet man kā atmiņu sociologam, kurš gribētu pārskatīt un savu kopā, tā pievienotā vērtība šobrīd ir neliela. Tas, kā es gribētu viņus savilkt kopā, kā atmiņu sociologs, es gribētu, piemēram, paskatīties visus priekšmetus par 30. Gadiem, vai no noteiktas vietas, vai pēc priekšmetu tipiem, vai pēc materiāliem. Teiksim, tādā veidā es varētu redzēt, no kā mūsu tā sabiedrības atmiņa ir būvēta. Un te ir tā kā... kur es mēģināju tā kā katru no šīm lietām saprast. Pirmkārt, laiks. Tātad, nu, tas būtu visinteresantākais. Tas būtu interesanti paskatīties pa konkrētu kaut kādu laika periodu. Un kas tad mūsu, vai pieņemsim paskatīties, kā dažādi laika periodi ir atainoti mūsu tajā digitālajā atmiņā, kur ir vairāk, par kuriem ir vairāk priekšmetu, par kuriem mazāk. Šobrīd datējums par muzeja priekšmetiem ir atrodams 47 laukos, un es tā kā atradu 4 no viņiem, kurus varētu izmantot, kuri kopskaitā aprakstu 78% priekšmetu, bet arī šajos laukos formatējums datu ir nu, vienkārši ļoti, ļoti atšķirīgs, un šeit ir tikai daži tie formatējumi, kā tā informācija par datumu, ja vēstures periodu, uz ko attiec šis konkrētais priekšmets ir atspoguļot, nu šeit jūs redzat, gadsimts vai gadsimt 50. Gadi vai vidus vai beigas vai pirmais vai pēdējais ceturksnis. Un, protams, no tāda cilvēka, nu, noteiksim, vienkārši mēs pieejam kā kvalitatīvie humanitārie zinātnieki, mums tas ir, nu, jēgpilni. Mēs paskatāmies un mēs saprotam, teiksim, tas ir tur ap 1900. Gadu. Bet, ja mēs gribam šos lielos datus apstrādāt ar datoru, ja mēs gribam jūs apstrādāt ar datu apstrādes metodēm un pārskatīt tā kā lielā apjomā, šie formāti ir jāpārstrādā vienotā formātā, lai viņus vispār varētu apkopot, jo dators nesapratīs. Nu, tā kā nevar viņus tik viegli pārprogrammēt tā, lai dators varētu saprast, ko nozīmē janvārs līdz februārs, un to savilkt kopā ar to, ka 19. Gadsimta pirmais janvārs. Tātad, lai izmantot, ir jāpārkodē. Par vietu. Tieši tāpat ir par vietu. Ir 13 lauki, kuros dažādos veidos parādās kaut kāda piesaista konkrēta geogrāfiska vieta, un tur ir līdzīgs tas stāsts, ka viņi ir ļoti dažādās formātos ar dažādiem. Tur ir tā kā pilsēta vai pilsēta valsts vai pat pilsēta iela. Ir vēsturiski vietvārdi, kuri vairs neeksistē. Ir arī startautiski, ir tā kā ASV vai Kalifornija ASV. Un atkal tas stāsts ir tas pats. Ja es viņus gribu apkopot tādā lielā apjomā, tad man viņi ir jāpārkodē vienotā formātā, iespējams izmantojot kaut kādu vietvārdu datubāzi. Tālāk, priekšmetības. Nu šeit man kaut kas ir izdevies un kaut ko es varu izdarīt, un tas ir tāpēc, ka priekšmetības šajā datubāzē tiek ievietots pēc hierarhiska saraksta. Tātad mums ir klasifikātors apstiprināts, tas ir arī obligātais lauks, līdz ar to 99% priekšmetu šis lauks ir aizpildīts. Un līdz ar to man ir iespēja apkopot, kas tad ir tā mūsu digitāla atmiņa, kas tad mums tur klabājās. Un kā mēs redzam, 32% no visiem digitālajiem priekšmetiem ir rakstiskie priekšmeti, tātad tie ir vai drukāti, grāmatas, sīkdruka, kas ir etiķetes un pastmarkas, piemēram,
laikraksti, ir rokraksti, vēstules un manuskripti nedaudz, ir dokumenti, tas tas viss zaļais lauks. Audiovizuālie priekšmeti ir arī aptuveni 30%, lielākoties tās ir fotogrāfijas 28%, bet ir arī negatīvi un stikla platis. Lietiskie priekšmeti, un te ir ļoti tie liels, liela daļa ir citi, tāpēc, ka viņi ir tik sīki, tik dažādi tie priekšmeti, ka mums grūti apkopot kaut kādās kategorijās atspoguļojumās, bet ir galda piedarumi daudz, instrumenti, nauda, apģērbs. Un tad ir dabas priekšmeti, tas ir pārsvarā dabas muzejs, fosīlija auga dzīvnieki, un ir mākslas priekšmeti, kas ir ļoti maz, tikai tāpēc, ka droši vien dēļ autortiesībām. Tāpēc iespējams viņi ir mazāk nekā to pārējo. Nu, tā kā rakstiskie priekšmeti uz to brīdi ir visvairāk. Otrs par materiāliem, kas arī ir ļoti interesanti. Paskatīties, no kāda materiāla tad ir tas mūsu mantojums, kāda materiāla priekšmeti tur ir. Un galvenokārt tas ir papīrs šobrīd, kā mēs te redzam. Papīrs un fotopapīrs. Dabas priekšmeti, metāls, audums, keramika, stikls, koks, plastmasa un citi. Un visbeidzot, pats pēdējais, kā apkopot, un tas tāds, nu, tāds man arī ir pilnīgi jauna lieta, ir izmantot šos attēlus. Un, protams, tā kā šķiet, ka kāds var izmantot attēlus, vispār kaut ko apkopojot. Un šeit es izmantoju mašīnu mācības algoritmu, kas ir tā kā mākslīgais intelekts, kuri šobrīd gan uz vēsturiskiem attēliem un šādiem attēliem nav trenēti, līdz ar to viņu iespēju izmantot, viņus ir diezgan ierobežot, bet principā ir uztrenēti jau tie algoritmi tādi, ka viņi var atpazīt tādus. Nu, mūsdienu attēlus diezgan skaidri var klasificēt tādus, kā mēs internetā redzam. Cilvēku sejas, suņus, kaķus, tur mašīnas un... Nu, lūk, un es izmantoju vienu šādu algoritmu, nedaudz viņu modificējot, izmantoju šo algoritmu, lai sakartētu visus šos pieejamos attēlus, kas šobrīd ir šajā datubāzē, pēc līdzības, cik nu tas algoritms viņus salika tā kā tādā milzīgā kartē, pēc tā, cik līdzīgs ir priekšmets, kas viņos ir attēlēts, nu, attēlots. Un te tikai tāds drusku maziņš ieskats tajā visā, kā tas izskatās, kas arī ir tā kā veids, kā pārskatīt to, kā radīt priekšstatu par to, kas tad tur kopumā atrodas. Šeit te ir pievilktas tāds stūrītas tuvāk. Šeit ir, tā kā tas izskatās no maziem riņķīšiem. Katrs tas riņķīts ir viens attēls, un es viņus iekrāsoju, izmantojot metadatus pēc tiem priekšmetu tipiem. Tā kā šeit ir audiovizuālē, šīs visas ir fotogrāfijas, tad tie mākslas ir pa vidu, tie ir kaut kādi zīmējumi un gleznas. Lietiskie ir sarkani, tie ir dažādi veidi lietiskie priekšmeti. Rakstiskie šeit ir visādi teksti, un tad ir drusciņķie dabas priekšmeti. Un tā ir vēl tāda maz. Nu, tad var tālāk, var iet iekšā dziļāk šinīs. Un te es, piemēram, esmu vienkārši, lai varētu vizuāli saprast, kā tas izskatās, ir rekurs šis mazais tā kā kontinents, tur tajā augšējā stūrītī. Šie ir reāli attēli, kas atrodas tajā NMKK. Un tie visi ir tādi apaļie priekšmeti. Reku, piemēram, tās ir pārsvarā, tās ir nu, monētas, tur ir arī šķīvi šur tur. Un tad atkal var iet tālāk uz nākamo tādu. Šis ir tas lielais, tas lietisko priekšmetu tāds arhipelāgs. Tad šeit es esmu pievilkusi pavisam stūrītī te maziņu reku, piemēram, šie visi ir tādi galvas kausi. Un šis arī ir tāds, nu, tāds tā kā veids, kā pārskatīt, un, protams, ka tam nav nu, tāda tīri zinātniska, tas atpazīšanas algoritms nespēja saklasificēt šos vēsturiskos attēlus, tur tiešām pēc tā, kas tur attēlots metadata, tomēr ir precīzāki, bet tas tomēr ir interesants veids, kā pārskatīt, un vēl jau vairāk viņš ir ne tikai interesants, bet viņš ir arvien vairāk izmantots veids. Nu, visbeidzot, man pagaidām tas viss ir tādā procesā, līdz ar to nav tā, ka es tur varu secināt kaut ko ārkārtīgi nu, galēju, bet viens no secinājumiem ir, ka šī infrastruktūra šobrīd ir diezgan neefektīva. Viņa ir Rīgas kleņošanai, bet tādā, tā kā, lai es apkopotu un paskatītos pāri muzejiem, lai nojauktu šīs robežas un tam būtu kaut kāda jēga, viņš pagaidām ir nepārāk efektīvs.
prasa arī ļoti augstu IT pratību un ir ļoti laikietilpīgs process, jo muzeja digitalizētie krājumi pagaidām tomēr funkcionē kā atsevišķas informācijas salas. Bet nu, patīkams atklājums ir, ka līdztekus metadatiem var to pārskatīt arī izmantojot mašīnu mācības algoritmus. Tas būtu man šodien viss. Paldies, ja kādam ir kaut kādi jautājumi var tūlīt, var arī man rakstīt, ja jums interesē, tas es pastāstīšu tālāk. Paldies, Maija, mums ir jautājums. Jā. Tātad, vai jums ir zinām kādu plašāk izskanējušu piemēru, kas atklāja startautisku digitalizācijas projektu sadarbības problēmas? Vai man ir zinām kādu piemēru, kas atklāja vēlreiz? Startautisku digitalizācijas projektu sadarbības problēmas. Startautisku digitalizācijas projektu sadarbības problēmas. Nu, man liekas, nu, tādu piemēru uzreiz es tā nepateikšu, bet man liekas, ka nu, ne tik daudz, ka ir sadarbības projektu problēmas, bet man liekas, ka tas, ka tā digitalizācijā sola it kā mēs ejam uz to, ka tas viss būs vienotā telpā. Mēs visi tā kā, teiksim, ka tas viss būs savienojams, ka mums ir ļoti liela pievienotā vērtība no tā, bet reāli, ja paskatās, kas ir pieejams, mēs esam ļoti tālu, ne jau tikai mēs, bet mēs esam ļoti tālu vispār no tā, ka mēs varētu, ka tas ir visā pasaulē, ka tik veidotas tādas ļoti mazas informācijas salas. Tas nav tikai pie mums, ka mums vienkārši ir neefektīva šī datubāze, bet ka tas, kā tas digitalizācijas process notiek, viņš ir ļoti, ļoti nevienlīdzīgs. Ne tikai kultūras mantojuma digitalizācijas, bet arī digitālais saturs, kas rodās, nu, ko lietotāji rada. Pieņemsim Instagram bildes, jeb vispār bildes internetā. Viņas ir koncentrētas galvenokārt lielajās pilsētās, bagātajās valstīs, cilvēki reprezentētie internetā ir pārsvarā balti, pārsvarā vīrieši, un tas visi tā mūsu tā nevienlīdzības struktūra, kas ir mūsu sabiedrībā globāli visur, viņa ir turpat arī internetā. Mēs varētu domāt, ka tā digitalizācija viņa tik šausmīgi demokratizē, un tagad mums tas viss būs daudz vienlīdzīgāks un pieejamāks, bet patiesībā tā tas nemaz nenotiek. Tad mēs atražojam to pašu nevienlīdzību arī digitālā vidē. Tas varbūt nav tieši tas, ko man jautā, bet tas ir tas, ko tas man nāk prātā. Nā, tiesībā man būs tāds, varētu teikt, tāda vieglā prezentācija ar ļoti daudz sociālo tīklu attēliem patiesībā. Un tas sākotnējais stāsts bija par kultūras organizācijām internetu vidē, bet tālāk pētot īstenībā, protams, to ierobežoju līdz muzejiem, un tas lielais mērķis īstenībā ir iezīmēt, kas tad pašā pandēmijas sākumā notika tajā brīdī, kad tiešām bija skaidrs, ka gan globāli, gan arī Latvijā ļoti daudzas kultūras organizācijas vērs durvis ciet apmeklētājiem, un kas tad bija tās tendences, kas iezīmēs, ko tad mēs pēkšņi visi sākām, ko mēs darījām. Nu, tas tā noderība, es ceru, ka arī gan interesantiem, gan studentiem, kas stālā par šo te tēmu, ir kaut ko skatās, un es ceru, ka mēs arī tagad būs iespēja turpmāk pētīt to, kas tad notiek tālāk šī gada rudenī. Tad saturs prezentācija būs tāds, ka sākumā es vispār iezīmēšu tā ļoti īsi to, kāda vispār bija pandēmijas ietekmes digitālo komunikāciju. Tad, kādas tad bija tās tendences muzeju nozarē 2020. Gada pavasarī, šeit mēs ņemam no tā brīža, kad pandēmija tiešām tika izsludināta par globālu pandēmiju, līdz kaut kur vasaras vidu, kad tas tā kā vismaz pie mums nedaudz nomierinājās. Un tad es parādīšu gan globāli, gan lokāli, kādas tad bija piemēri, ko tad muzeja darīja. Protams, pilnīgi visus pasaules muzejus un pilnīgi visus Latvijas muzejus man, nu, diemžēl nebūs iespējams parādīt, bet dažs uzskatāmākos. Vispār, kāpēc tad šī digitālā komunikācija mums ir tik svarīga tajā brīdī, kad mēs sežam mājās? Nu, šeit var redzēt pasaulē pēc statista dastiem, cik tad vispār ir internetu lietotāji pasaulē.
Nu, tā, tad tas ir 2020. Gada 1. ceturksnis, tieši 3. marts. Nu, mēs redzam jau šos te miljonus un miljardus, kas tad pasaulē lieto digitālo komunikāciju. Un, nu, piemēram, tajā brīdī, kad mēs domājam par to, cik tad ietekmīgi vispār ir sociālie tīkli un cik ietekmīgs ir digitālās lietas, šeit mēs ļoti uzskatām, redzam kopš 8. līdz 20. gadu 2. ceturksnim 3. kāds tad ir, piemēram, tā paša Facebook lietotāju skaita pieaugums. Jā, tā, tad dati tikai kāpi un šitie lietotāju profili tiek veidot arvien vairāk. Nu, līdz ar to, protams, šī komunikācija ir tīpaši tajā brīdī, kad mēs sežam mājās, ir ļoti, ļoti būtiska. Par pētījumiem, skatoties, kas vispār tiek pētīts attiecībā uz Covid ietekmi, protams, pēc tā pirmatnējā šoka jau ļoti drīz sākās dažādi veidi globālai pētījumi, gan par to, ko, piemēram, kādu saturu dalās lietotāji sociālajā tīklā, šeit jūs redzat, piemēram, no viena pētījuma, jā, tātad kā ir audzis komentāru skaits un par ko tad runā globāli sociālo tīklu lietotāji. Jā, tātad, nu, protams, sākotnējā posmā lielāko tie bija lidojumi un šīta pandēmijas ietekme. Par kultūru ir salīdzinoši mazā pētījumi, jo nu, tā situācija tik daudz un tik strauji mainās, ka vēl kas tāds ļoti, ļoti daudz nav izdots, bet nu, būtībā tā pamata ietekme mainās sociālo tīklu lietošanas intensitātes, tas, protams, ir ļoti skaidrs, mainās laika, cik, kad mēs tur sēžam, cik intensīvi mēs meklējam informāciju, un vismaz pašā sākumā, nu, tas bija būtībā 24/7, ko cilvēki pavadīja, arī apgūstot ostarp dažādu veidu jaudus tīklus. Nu tā, tad te vēl piemērs 2020. Gada jūlijas, Nu, tad pēc statistikas mēs redzam, ka populārākais, protams, ir Facebook globāli, un līdz ar to arī prezentācijā vairāk uz Facebooks koncentrēšos. Kas ir tās tendences, kas iezīmējās 20. Gada pavasarī, nu, ziemā varētu teikt? Tajā brīdī, kad muzeji aizvēra savu durvis apmeklētājiem, pirmais bija tāds šoks stāvoklis. Ko tad mēs tagad darīsim? Un nu, tas pirmais burbulis bija tāds, ka visi darīja visu vienlaicīgi un ļoti, ļoti lielā apjomā. Un tādam vidējiem internetu lietotājiem pat nebija īsti iespējas visam izsakot līdzi, jo tas piedāvājums pēkšņi bija ļoti, ļoti intensīvs. Ko tad mēs darījām? Pirmais ļoti aktīvi, tas bija dažādas viktorīnas izaicinājumi un arī dažādas veidas sastarpēja sacensība. Ar sacensību gan Latvijā mēs mazāk aizrāvāmies. Mūzika, intervijas, dažāda veida podrēdes. Tad diezgan strauji popularitāti guva TikToks, kur arī sākotnēji muzeja eksperimentē. Nu, šobrīd TikToks vismaz Latvijā ir tāds, kur tomēr kultūras organizācijas nemaz tik ļoti neiesaistās. Zoom foni, digitālās stūres, sākotnēji esošas, pēc tam jau jaunu saturu veidošana, tikšanās, mīmi, humors, ja, tātad kā mēs varam cīnīties ar pandēmijas izraisītajām šausmām. Izglītības piedāvājums ļoti plašs, digitālās izstādes, strīmi, virkaļbirkas, virtuālā paplašinātā realitāte, bet tieši vairāk paplašinātā realitāte, un, kas ir ļoti būtiski, ļoti daudz iesaistījās arī ar muzeja pamatdarbību nesaistītu problēmu risināšanā, tātad dažādu veidu sociālās akcijās. Gada sākumā arī cits konferences ieturos tad nelielu ekspresu aptauju veicu ar komunikācijas speciālistiem, un šeit muzeju, un tad var redzēt, ja tātad tas lielais sarkanais, tas, ko viņš tajā brīdī darīja, tātad ļoti intensīvi sako līdz aktualitātēm un centās pieņemt taktiskus lēmumus. Kas tad notika? Ļoti, ļoti populāra kļuva savu līdzinieku meklēšana. Te var, piemēram, redzēt no Metropolitēna muzeja, bet līdziniekus meklēja ļoti, ļoti daudzi. Arī to starp Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā bija salīdzinoši veiksmīgi šī te, gleznu, sevis meklēšana gleznās un gleznu atveidošana. Arī dažādi veidi viktorīnas. Kas man ļoti patika, Nacionālais vēstures muzejs piedāvāja
piedalīt, atbildes sniegt uz muzeja speciālistu jautājumiem. Šeit var redzēt muzeja direktors, uzdot jautājumu, un tad bija iespēja privātu tūli iegūt cilvēkiem. Un vismaz globāli arī dažāda veida savstarpēja sācensība, kas gan Latvijā bija mazāk. Nu, to es praktiski neredzēju, bet tā tad nu, šeit ir piemērs, jā, piemēram, Britu muzeja, kas cīnījās par baisāko objektu savā kolekcijā. Nu, šeit ir nāra un mehāniskais lacītis, jā, kas bija tādi topa uzvarētāji, kas nu, jā, naktī satikt negribētos. Protams, tajā brīdī, kad klātienē nevar tikties, ļoti intensīva mūzika un intervijas gan Spotify, gan citās platformās un arī dažādu veidu podraides, kas jau tā bija iegūšas popularitāti, bet tas bija brīdis, kad mūzeja arī šim te ļoti aktīvi pievērsās. Šeit, piemēram, viens globāls piemērs un jā, arī, piemēram, Nacionālais mākslas muzejs ja piedāvāja SoundCloudā muzeja stāstus, jā, kas nu, bija tāds tāda ļoti forši iespēja. TikToks. Sākotnēji ļoti daudzas kultūras organizācijas arī muzeja izmēģināja TikToku. Šobrīd TikToku neviens ar īsti nu, tā tik ļoti nemēģina, un man ir aizdomas, es gan Latvijā neesmu tik ļoti izsakojis līdzi, bet man ir aizdomas, ka tāda ļoti veiksmīga profila nevienai kultūras organizācijai nav, bet šeit es labprāt gaidītu labojumus. Un arī vismaz globāli tika piedāvāti dažādi veidi Zoom foni, Zoom sapulcēm, ja? Ko arī Latvijā mēs gan laikam tik ļoti intensīvi nedarījām. Digitālās tūras, tātad visa veida esošais digitālais piedāvājums, nu, šeit ir piemērs no Sē muzeja Parīzē, sociālajos tīklos tie bija arī dažāda veida video, nu, šeit piemērs no biržas, ja tātad kurators stāsta par konkrētiem priekšmetiem, Ziedoņa muzejam digitālais apmeklējums, kino muzejam speciālistu ieteikumi un arī Zoom tikšanās ar nozares ekspertiem un muzeja speciālistiem, tātad iezīmējot aktualitāti kino nozarē, kas tad notiek šajā pandēmijas laikā gan Latvijā, gan pasaulē. Mīmi un humors. To diezgan daudz izmantoja. Nu, tā ir piemērs, piemēram, šeit akvārijas, kas palaida pingvīnus pa tukšu akvāriju, akvaparku teritoriju pastaigāties. Field Museum bebrs staigāja pa kolekciju. Nu, tad ir ļoti interesanti, es skatījos, ka arī dabas muzejam bebrs staigāja pa kolekciju un ieteica dažādas lietas apmeklētājiem. Jā. Nu, tad te mums ir mūsu pašu lokālais. Un, protams, dažāda veida humoru, tātad saistīts aktivitātes. Nu, šeit, piemēram, ir jau atpazīstams Museum Week, atpazīstams digitāla pasākuma cikls. Nu, tad šajā gadā viņi diezgan intensīvi runāja par koronavīrusu. Izglītības piedāvājums, tas bija ļoti daudzveidīgi, tas ir iezīmēts ļoti daudzveidīgi. Nu, šeit ir viens piemērs, piemēram, viena muzeja speciālisti bija mēģinājusi salikt vispār vienā Excelī visus iespējamos online muzeja resursus ģimenēm un bērniem. Jā. Mūsu gadījumā Latvijas muzeja biedrība ļoti aktīvi darbojās un teiksim, šādā arī apkopoja jā, to, kas tad digitālajā vidē, kāda mācība resursi ir pieejami. Sākotnē gan tie atkal jau bija esoši lielāko ties, esošas darba lapas, esošas programmas, un tad atkal atsevišķi piemēri, kur piemēram, kad instrukciju video, jā, nu atkal šeit ir birža, tātad kā uzlocīt no papīra objektu. Digitālās izstādes, straumēšana, jā, tātad piemēram iespēja skatīties, kā zoodārzā dzīvnieki dzīvo, vai iespēja skatīties, kā, nu nezinu, kā tukšs muzejs izskatās. Esošas un jaunas mirkļbirkas, nu tā tad šeit piemērs, ja muzeja zen moments un muzejs no mājām.
Un te, protams, nevar nepieminēt Latvijā, tātad tie bija gan tie lielāki, tas ir gan tādi esoši, jau esoši piemēri, teiksim, muzeja ļoti aktīvi par mēnešu priekšmetu runā, par krājumu stāstiem runā, bet nu, tāds atsevišķi tāda veiksmīga kampaņa, ko gan, es domāju, mēs visi zinām, bija Latvijas muzeja biedrības šī tiekamies tagad kampaņa, kas nu, jau tādā globālā mērogā īstenībā iezīmējās, ka muzeja spēja vienoties un kaut kā kopīgā veidā komunicēt. Un mēs zinām, arī ir saņēmusi diezgan daudz atzinības publiskas. Virtuālā paplašinātā realitāte atkal sākotnēji parādījās viss tas, kas jau ir. Tātad, kas ir kaut kādos resursos kaut kur pieejams, tad atkal mēs par to runājam. Nu, virtuālā realitāte gan mazāk, jo tur parasti tomēr vai kaut kādu tehnoloģiju un uz vietas būtu, tātad paplašinātā realitāte aplikācijas. Protams, kaut ko jaunu izveidot tādai jaunai situācijai, tas ir ļoti strauji reakcija prasa, un nevienmēr ir šie resursi, bet nu viens piemērs ir orientēšanās spēle pilsētvidē, ko veidojas Ziedoņa muzejs, tātad lejuplādējama. Un arī kino muzejā šī gada vasarā mums izdevās tā ļoti ātri norēģēt un izveidot kino pastaigu par Rīgas pilsētu vides objektiem, kino, ko jūs īstenībā vēl joprojām lejuplādējot aplikāciju kino pastaiga, varat izstaigāt. Kas vēl globāli iezīmējās, muzeji iesaistījās arī ar muzeja pamatdarbību nesaistītās jomās, kas bija tieši saistījās ar COVID-19 sēku novēršanu, piemēram, ziedoja aizsarga apģērbus, ziedoja cindus, ziedoja mutes aizsegus restaurācijas speciālisti mediķiem. Jā. Tātad dalījās ar saviem resursiem nepieciešamības gadījumā. Viens piemērs bija, piemēram, muzejs savā veikaliņā tirgo vietējo lokālo maizes cepēju maizi, jā. Tātad, lai atbalstītu vietējos mazos uzņēmējus. Nu, un atkal pavasarī tā ekspres veidā aptaujāt to, ko Latvijas muzeja domā. Tad daļa, bet ne tā lielākā atzīmē, ka jā, viņi būtu gatavi arī šādā veidā iesaistīties. Nu, lielākā daļa tomēr mēs koncentrējamies, un arī tos tur pasaulē lielākā daļa muzeja tomēr koncentrējas uz šiem savām pamatfunkcijām. Ļoti labi varēja arī redzēt, jā, nu tātad vismaz Latvijā, tātad atkal atgādinās šī bija ekspres, jā, pētījums, lielākā daļa tātad koncentrējās uz muzeja krājumu popularizēšanu, publiskoja jau esošu pētījumu rezultātus, skolēni, nu pie tā zaļā lielā, ja tad tur iet gan krājums, gan skolēni, gan pētījumi, nu tad atsevišķi katrs, ko nu katrs izdomāja vēl, jā, tad kāda veida aktivitātes. Protams, kam ir publiskā telpa, teiksim, kad ir parki, dārzi, jā, tad tur bija iespēja koncentrēties uz šo publisko telpu, brīdī, kad muzeju fiziskās durvis ekspozīcija bija slēgtas apmeklētājiem. Kāds ir kopsavilkums? Vismaz sākotnēji ir skaidrs, ka nu, tajos pašās pirmajās nedēļās, un, protams, pilnīgi visiem pasaulē nu, bija šoks, pilnīgi visiem sākotnēji trūkst kaut kādas skaidrības par turpmāko stratēģiju. Jā, mēs varam izdomāt, ka mums ir krīzes plāni, kā mēs reaģēsim uz krīzes situācijām, bet nu, globāla mēroga pandēmija, nu, tas tomēr muzeja nozarē nebija tas pirmais, primārais, ar ko nu, varētu teikt, ka kāds bija rēķinājies. Tātad lēmumi tika pieņemti taktiski, sekojot līdz situācijai, kas tagad notiks. Sākotnēji ļoti, ļoti lielā apjomā, bet atkal katrs muzejs pēc savas kaut kādas savas skatījuma tika ievietots digitālajā pasaulē, tātad jau esošu materiāli, krāsojamās lapas, darba lapas,
kaut kādā esoša programma apraksti, esoši attēli, esoši pētījumi, nu, tos ar arī, teiksim, arkīvi, ja publiskoja filmas, piemēram, jā, vai bibliotekas, ja sniedz piekļuvu kādām grāmatām, kādu datu bāzēm. Nu, to mēs visi arī pamanījām. Bet līdz ar to, protams, bija ļoti, ļoti liels šis sākotnējais informācijas apjoms. Turklāt, nu, šeit man nav tādu vizuālu piemēru tik ļoti, bet tas, ko varēju novērot, ka tas tajā pirmajā stresā, ja, un satraukumā, ka tagad kaut kas ir jādara, varbūt tā reakcija bija pat ne tik kvalitatīvu vizuālu materiālu ievietošanu, piemēram, nezinu, telefona video, es nerunāju obligāti par Latviju, teiksim, telefona video, kas varbūt ar sliktāku kameru, jā, bet no doma, ka lai būtu, jā. Nu, tad, protams, es atkarīgs ļoti no katras organizācijas resursiem. Veiksmīgas kolēģu pieredzes pārņemšana, tas arī bija ļoti vērojams. Atkal ne visiem ir ļoti liels resurss, parasti visi skatās, ko tad dara, kādas ir tendences un ko tad dara šeit lielie muzeji, lielie vārdi. Nu, un tad līdz ar to, piemēram, šie tie izaicinājumi, ja nu vienā brīdī mēdz diezgan dublēties, ja, piemēram, vairāki muzeji vienlaicīgi tagad piedāvā savus dvīņus meklēt glaznās, nu, piemēram. Un, kas vismaz Latvijā iezīmējās, varbūt šeit jūs vizuālajos piemēros tik ļoti nē, bet tā tad ārkārtīgi būtiski šī sadarbība nozars ietvaros. Nav tik daudz piemēri, es skatījos, tas gan varbūt ne uz pavasari, bet vēlāk, piemēram, Kanādas muzeja izdeva tādu ļoti skaistu izdevumu ar ieteikumiem muzeja nozarē, kā sociālajos tīklos strādāt. Ja? Tātad, nu, ļoti jauki par katru tīklu, tiešām ļoti konkrēti piemēri. Nu, un arī Latvijā, man šķiet, šis tas ir diezgan labs piemērs, ka jau ļoti, ļoti strauji muzeja biedrības ietvaros noreaģēja uz situāciju un nu, tādu vienotu kvalitatīvu komunikācijas kampaņu veidoja, kas nemaz tik bieži nav vērojams. Jā. Un, jā, nozara ir gatava adaptēties, tātad salīdzinoši ātri tika šis jaunais saturs izstrādāts, atbilstoši katra, protams, tehniskajām iespējām, katra cilvēka resursu iespējām. Un šeit, protams, jāņem vērā, ka mums tie muzeji ir tām lielajām komandām un lielajiem resursiem varbūt ir salīdzinoši mazāk, kā tāda vidēja vai neliela izmēra muzeja, ja, varbūt pat nav šis te komunikācijas speciālistus pilnu slodzi. Nu, ko, tas tāds ļoti ātrs pārskrējiens, paldies. Mani kontakti arī, ja nu kādam ir kādi jautājumi vēl pēc tam, vai kādu resursu vēlētos, jā, Lucu. Jā, paldies, Ieva, jautājums, Elīne. Paldies par prezentāciju. Man varbūt pat netiek daudz jautājums kā komentārs, ka tomēr šobrīd tiek spriest, ka tā krīze, ko mēs pārdzīvojām pavasarī, absolūti nezinot un domājot, ka iespējams, ka tas ir kaut kas īstermiņa, nu tagad mēs saprotam, ka tas netik drīz beigsies un esam it kā jau visi drusku arī labāk sagatavojušies, un man tās novēlējums un komentārs ir turpināt šo nu, tādu pētījumu vai padziļināt interesi par muzeju un sociālos tīklos, un mēs muzeja biedrībā arī ļoti paldies par mūsu pieminēšanu, ka mēs arī ļoti būtu ieinteresēti, ja to arī paskatītos tās tendences, kas tagad būs rudnī. Mēs zinām, ka ir jau valsts, kurās atkal muzeja ir aizvērti. Mēs ceram, ka Latvijā tas vēl tik drīz nenotiks. Tomēr paskatīties, kas ir tās varbūt ilgstošākas spēlējušās stratēģijas, kas ir tās taktikas, kuras muzeji, kuri teiksim, vadošie muzeji tagad sāk pielietot un no kā mēs varam mācīties. Paldies! Paldies, Elīna. Nu, es tā vēl ātri piekomentēšu, ka tāds man tas mērķis būtu īstenībā, jo šis te ir par to pirmo reakciju, kas ir tāda absolūti, nu, tas šokā, tu nesaprot, kas notiek. Šobrīd mums ir skaidrs, ka tā pasaule, kurā mēs dzīvojam, nu, līdz, tas, kas bija 2000, līdz 2019. Gadam, tas vairs īsti, nu, visticamāk neatgriezīsies. Mēs tomēr esam jau pa gadu diezgan mainījuši arī to, kā mēs uzturam informāciju, kā mēs komunicējam. Kas vēl iezīmējās, ko es uzreiz varu pateikt, ka ļoti bieži muzeju nozari ņem pieredzi pārņem no citiem muzejiem.
Bet nav nemaz tik bieži, ka muzeja nozara uzreiz seko līdzi tiem, kas ir no citām nozarēm, kas ir tiešām sociālo mediju speciālisti, kas ir marketinga speciālisti, pasaules šie viedokļu veidotāji. Un tā ir tāda ļoti interesanta tendence. Es katrā gadījumā ceru, ka mēs paši atgūstim vairāk resursus, lai mēs spētu arī reaģēt uz šīm tendencēm, skatoties arī ārpus nozeres, varbūt pārņemot pieredzi, es nezinu, no reklāmas vai no tā paša kino vai, nu, īstībā no jebkuras citas nozeres. Paldies! Jā, paldies, Ieva. Šī noteikti ir tēma, par kuru varētu daudz diskutēt, bet mums jādodas ir tālāk. Tad aicinu Kristīnu Rolu un Agatu Lūzu iepazīstināt ar savu pētījumu par dzimtu. Par dzimtām radniecību pārmantošanu mūsdienās. Labdien! Es ceru, ka jūs visi redzat manu ekrānu un arī dzirdat mani. Jā. Es ar baudu noklausījos visas iepriekšējās prezentācijas, bija tiešām ļoti interesanti, bet jāsaka, ka es laikam šajā sesijā būšu tagad tāds baltais virbulis, jo pārstāvu sociālu antropoloģiju, bet acīm redzot bija kaut kādi apsvērumi, kāpēc konferences organizātori iekļāva mani šajā sadaļā, un es tiešām ļoti ceru, ka mana prezentācija arī jums būs interesanta, jo varbūt tā nav tik tieši saistīta ar kultūras jomu, lai gan antropoloģijas kultūra skatās kā uz ļoti paplašināt kā uz jebko, kur ir iesaistīta kaut kāda cilvēku darbībai. Bet es ceru, ka būs interesanti, jo principā jau mēs runāsim par to, kas mums visiem ir, un tā ir ģimene, dzimte un radniecība. Un tad es pastāstīšu par to pētījumu, ko mēs ar Agitu un plašāku pētnieku kolektīvu veicām pēdējos 2 gadus. Tā, varbūt tā pirmā lieta, ja mēs runājam varbūt par kaut kādām ģimenēm un dzimtām, tā ir tāda diezgan kopumā sarežģīta pētāmā lieta, kas it kā ļoti šķiet katram mums individuāli. Bet nu, ir lietas, kuras mēs varam paņemt no statistikas, un viena no tām mēs varam paskatīties, ko tad statistika rāda, cik lielas ģimenes mums ir šodien, un kā mēs redzam tajā pirmajā grafikā. Mums ne tikai krītās iedzīvotāju skaits, bet mums samazinās būtiski arī ģimeņu lielums, ja cilvēki, kas dzīvo vienā kopīgā mājsaimniecībā. Jāsaka, ka tā nav jauna tendence, un kopumā tā tendence diezgan ilgstoši jau ir novērota. Vienīgi, ka, nu, protams, ka pēdējās 10 gadās tās krīzes bijušas tik vērienīgas, kad varbūt tas ir daudz jūtamāks. Bet, ja mēs paskatīsimies statistiski, tad šobrīd es vairāk runāšu par varbūt situāciju, kas ir laukos, bet nu, šī pirmā bilde ieskicēja kopumā. Ka kopumā faktiski sanāk 60-70% Latvijas iedzīvotāji dzīvo viens vai divi mājsaimniecībā. Ja? Tad absolūti nu, tāds, lielākā daļa mūsu sabiedrības dzīvo ļoti mazās mājsaimniecībās. Un nav varbūt tas tipiskais modelis, ka mēs redzam, ka tur ir 3, 4 vai 5 cilvēki. Ja? Tad tikai 1/5 daļa. Turklāt, kā jūs varbūt redzat, pilsētās šo te mazo saimniecību skaits ir krietni vairāk nekā laukos. Tā, mazliet par to, kāds tad mūsu pienesums ir. Mēs ar kolēģi veicām etnogrāfisko lauka darbu divos reģionos, kultūru vēsturiskajos Vidzemē un Latgalē, laika posmā no 2017. Līdz 19. Gadam. Un mūsu pamata autorija, cilvēka, ko mēs runājām, bija tāda cilvēka dzīvo viensētās. Kopā tās bija 37 saimniecības, un šajā kartē ir iezīmētas nevis visas 37 saimniecības, bet tie novadi, kuros mēs pārsvarā vai pamatā darbojāmies. Tās metodas, kurām mēs strādājām, bija daļai strukturētās intervijas, kartēšanu, respektīvi cilvēki kartē savus radniecības tīklus un arī geogrāfiski mēģināja iekartēt, kur radi atrodas un kādām saitēm viņi saistīti. Un tāpat tās arī līdzdalīgais novērojums, kas ir viena no mūsu pamatmetodēm antropologiem, kas nozīmē, ka mēs
ilgstošāku brīdi uzturamies tajā konkrētajā mājsaimniecībā. Ne tikai nointervējam, bet arī padzīvojam kādu brīdi ar to ģimeni un novērojam viņu ikdienas prakses. Nu, šāda iespēja gan, protams, nebija visās mājsaimniecības, ne tikai divās, bet tik un tā deva ļoti brīnišķīgu ieskatu, kā te cilvēks ikdienā organizē savu ģimeni un savas radnieciskās saites. Tas, kam mēs pievērsām uzmanību savā lauka darbā, nebija tikai radniecība, bet tas bija daudz plašāk, gan dzīvesveids, gan ikdienas paradumi, nodarbinātība, svētki, dažādas tradīcijas, un, protams, viss, kas arī saistīts ar ģimeni, ģimenes dzīvi, organizēšanu, radniecību, bērniem un tā tālāk. Nu, tad, tā kā laika ieropšanas man diezgan liels, tad es uzreiz pārstāstīšu, kas ir tās mūsu būtiskākās atziņas un novērojumi, ko mēs guvām savā pētījumā. Tad pirmā lieta, ka tagad cilvēki runā par savām radnieciskām saitēm, viņi diezgan labi un plaši pārzina to radniecisko tīklu. Viņi diezgan viegli, nu, bez apgrūtījuma spēja pastāstīt ar 5 līdz 6 paaudzēm, ieskaitot sevi vai savus bērnus un atpakaļ, kāds tas viņu radnieciskais tīkls ir. Un arī 3 līdz 4 paaudzes mēs varam, ja mēs tā varam teikt, bet arī horizontāli. Tomēr, ja mēs paskatāmies kartēšanu, ja perspektīvi, kā cilvēki veido tās savas kartas radniecības, tā ka viņi sāk stāstīt par radiem, tad primāri tā radniecība tiek konstruēta pēc asins radniecības principiem. Tātad primāri mēs ejam tātad šo te bioloģisko radniecību, kas tad attiecīgi tiek gradēta pēc tuvāks un tālāks, tātad bērni un vecāki ir tie tuvāki, un tad ir māsas, un tad varbūt ir tēva, brāļi, māsas, jā, nu, tad respektīvi tā jau tā kā tālākā radniecība. Un ja mēs paskatāmies, kā šis te redzējums sakrīt ar valsti, tad jāsaka, ka tiešām šāds te, šis te, šī te pētījuma dalībnieku konstruētājs priekštats par radniecību, kā tā ir, ko nozīmē būt radiniekam, sakrīt ar valsts izpratni par radniecību. Tad, ja mēs paskatīsimies normatīvos aktus vai pašvaldību institūcijas praksēs kaut kāds pielietoto šīs te skaidrojums, kas ir radniecība, tad diezgan precīzi tur sakrīt. Ja šīs te izpratni par radniecību, pamatā tā ir bioloģiskā radniecība, nu vēl varbūt, kas varbūt tā nesakrīt, ir adaptētie, ko tā kā valsts atzīst savukārt ikdienas tādās praksēs. Mēs redzam, ka tomēr uz adaptētu bērnu skatās mazliet tā kā savādāk nekā, ja tas ir tā kā bioloģiskais bērns. Tomēr tajā brīdī, kad mēs beidzam konstruēt šo radniecības papīru kopā ar mūsu pētījumu dalībniekiem un vispār sākam runāt par cilvēkiem, kas viņu dzīvē ir svarīgi, Tad izrādās, mēs varam runāt arī par tādu savu ziņā sociālo radniecību, kas nozīmē, ka ir cilvēki mūsu dzīvēs, ar kuriem izveidojās tāds uzticības līmenis vai emocionālais vai sociāli-ekonomiskais, kas ir ļoti tūs vai pat aizvieto šo te, šīs te radnieciskās saites. Kas savukārt nekādā veidā, protams, neiekļaujas valsts regulējumā un netiek atzīta. Runājot par dzimtas apzināšanu, tā ir vēl viena tendence, kas ir raksturīga mūsu sabiedrībai, īpaši pēdējos gados, tātad vēlme veidot savus silts kokus. Un ja mēs meklējam kaut kādas kopīgās iezīmes, kas tad, kāpēc šī kustība ir kļūsi tik raksturīga, tad tam ir vairāk iemesli. Nu, šeit ir viens citāts no vienas intervijas Latgalē, kurš īsumā tad pārstāstot par to, ka visi ar to nodarbojas. Un vienā brīdī tie cilvēki, kas pēta, tik ļoti pietuvinās, ka sanāk, kad par taviem radiem jau prasa citi radi, un tad pašam kļūst neērti kā tā, ka citi interesēs par maniem radiem, kamēr es pats tā kā pat nepārzinu, ja. Bet, nu jā, tam ir vairāk iemesli, gan šī visa kopējā kustība, kur var meklēt, protams, dziļākus iemeslus, kāpēc. Nu, viena lieta noteikti tas, kad ar arhīvu digitalizācija notika, līdz ar to cilvēkiem daudz vieglāk kļūst pieejami šie te materiāli, respektīvi mājās pie datora ir piekļuvi visiem šim te informācijai, nav vairs jādod uz arhīvu un fiziski tas jādara. Otra lieta, protams, dažāda šīs te programma pieejamības, ja, kuras palīdz daudz vieglāk veidot šos cilts kokus. Tomēr, ja mēs pāanalizējam dziļāk, nu, ar kādu mērķi, tad šie tiek tā kā, nu, restaurēta šīs te radnieciskās attiecības dziļākā pakāpē, Tad top skaidrs, ka tas nav ar mērķi veidot jaunas attiecības vai nostiprināt, respektīvi kaut kādā veidā stiprināt un paplašināt šo te cilts koku.
nedz arī kaut kā praktiski šos jautājumus risināt, piemēram, kas būtu viena mantojums, varētu būt viena no lietām, kas varbūt varētu stimulēt. Nē, tas īstenībā tā nav. Un viens no argumentiem, kas mums itin bieži parādījās, ka tā ir tāda goda lieta zināt savu dzimtu. Ja? Bet šīs attiecības ar jaunatrastajiem radiem nu, nebūtu neuzrādījās, ka kļūst tā kā tuvākas vai spēcīgākas. Toties šī te radu gaitu izsekošana notiek visai aktīvi sociālajos tīklos, līdz ar to mēs varam runāt par tādu nu, savu veidu pasīvo radniecību, ja, kad tās attiecības nav tuvas, bet tiek izsekotas šīm te radnieciskajām radinieku gaitām vismaz virtuālajā realitātē. Paskatoties tuvāk, kas iekš tās vienas mājas notiek, tad mēs redzam, ka visbiežāk tur dzīvo viens līdz divi tiešās radniecības tā kā cilvēki, nozīmē vecāki un bērni. Lielās ģimenes, kā bija agrāk, ka tur dzīvo gan vecvecāki, gan citi radi, kā tur māsīts vai brālēni vai ne, vai brālis un māsts, tādu mēs nevaram novērot savukārt tik bieži. Un visbiežāk, ja arī ir šāda te kopā dzīvošana, tad tā ir saistīta jau ar kaut kādām, nu, varbūt īpašām situācijām konkrētajā ģimenē. Vai tās ir veselības problēmas, vai ekonomiski aspekti varbūt kaut kādi, kas satuvina šos te cilvēkus kopā, kuriem nav pirmā radniecība, nu, respektīvi tiešā radniecība. Vēl viena lieta, ko mēs novērojam, ir šis te radnieciskais tīklojums. Ja mēs paskatāmies, tad nu, ar to saprotot, cik tad blīvi mums tas radniecības tīklojums veidojās. Un viena lieta, ko mēs pamanījām, kad ja ģimene dzīvo dzimtas mājās, tad šis te radnieciskais tīkls ir diezgan blīvs. Nu, protams, citādāk situācija, ja ģimene ir ienākšajā vietā un veido jaunu šo te, nu, savu mājvietu. Bet tur tad ir otra iezīme, kas ir raksturīga, ja viņi tur apmetās un dzīvo un nav tikai vasarnieki, tad viņi mēģina šīs te tuvo radniecisko saišu trūkumu kompensēt ar sociālām radniecībām. Es viņi ļoti aktīvi iesaistās ikdienas tādā kaut kādā sociālā kultūras dzīvē, kur viņi mēģina šo te savu vietu kā, nu, sazemēt ar to vietu, kur viņi ir un ar tiem cilvēkiem, kas tur arī ir. Vēl viena iezīme, kas raksturīga mūsu sabiedrībā, mēs paskatāmies, ka šis te attālums starp radiniekiem tomēr kopumā palielinās. Respektīvi, agrāk diezgan bieži varēja novērot, ka bērni atgriežas, nu, piemēram, pēc mācībām atgriežas, nu, ja parunājam par laukiem, dodas uz pilsētu, iemūt augstāku izglītību vai profesionālu, un tad mēs tomēr atgriezties vai dzīvo diezgan tuvu savu vecāku dzīves vietē, tad mūsdienās tā tendence tomēr vairs nav tik uzskatāmi novērojama. Savukārt, drusku ieskatoties, kas tad ir tās attiecības, ja mēs runājam, kas varbūt ir iemesli, varbūt, ka tās radnieciskās attiecības nav tik tuvas vai kaut kur pārtrūkst, tad tie biežāk minētie iemesli mums ir, ja mēs tā varam teikt, nepareizi cilvēki ievešana dzimtā. Un tur ir viena novērojama tendence, ka pret sievietēm tā neiecietība, nu, dzimtā ievestajām ieprecētām sievietēm, tā neiecietība ir daudz augstāka nekā pret vīriešiem, kaut kā vīrieši kaut kāds, nu, ar to domājot, kaut kāds varbūt uzvedības normas, kas nav pieņemamas vai kaut kādas vērtības normas, pret vīriešiem kopumā tomēr tās iecietības līmenis ir augstāks. Tāpēc, protams, ir resursi kaut kāds pārdos jautājumi, manta finanses, kas varbūt tiems, kāpēc tās attiecības pasliktinās, vai arī kaut kāda dzimtas tradīcija ignorēšana. Viens no piemēriem bija, kad latgalieši aizbraukuši pie Kurzemes radiem un pēc bēru ceremonijas, nu, kad tā kā latgalēji pieņems, kad atved torti un kādu alkoholu, bet tie konkrētie radi, nu, tā kā pie kuriem bija atbraukts, nu, tie pat nepienāca aprunāties un latgales radi par to ļoti apvainojās un neaizgāja pat pie mīlesta un tā šīs attiecības tā kā pārtrūkiem. Vai, tieksim, nu, vairs nav tik tuvas. Tā, kopumā parunājot par radniecību kā tāda sociāla-ekonomiskā izpratne, arī tas ir mainījies. Un ja mēs paskatīsimies kaut kādiem tādām praksēm, kas laukos ir, tad lielās talkas, nu, nebūtu vairs nav kaut kas ir ļoti nepieciešams. Šī te funkcija radnieciskajām attiecībām
šo te ekonomisko nozīmi ir zaudējusi, tomēr, ja arī tiek rīkots, tad tas ir vairāk jau tādu sociālo vai simbolisko tā kā attiecību veidošanas vai nostiprināšanas nozīme. Tomēr šim ekonomiskajam, saimnieciskajam aspektam joprojām ir liela nozīme tieši savstarpējā radniecības ziņā tajā ģimenēs, kur šī te sociālo-ekonomiskie aspekti ir varbūt netik veiksmīgi sakārtoti. Un šajā ģimenēs ļoti var redzēt, ka pieauguši bērni un ar saviem bērniem dzīvo pie vecākiem, tamdēļ vien, ka nu, tādā veidā viņiem ir iespēja kaut kādā veidā pārstruktūrēt savus resursus, kad tie vecāki var strādāt vienā vietā vai vairākās vietās un gūt šo ekonomisko ienākumu, nu, nostabilēt savu ekonomisko situāciju, vai arī dodas uz ārzemē un attiecīgi tad tie bērni tie paliek vecvecāku pārziņā. Pavērtējot, kādas ir šīs attiecības, nu tāda saimnieciskā ekonomiskā aspekta, tad mēs redzam, ka vecāku un bērnu attiecībās, ko mēs, kā mēs antropoloģijā sakām, ir tāds vispārīgās reciprocitātes raksturs, respektīvi, ja bērni vai vecāki dod viens otram, netiek sagaidīts, ka par to kaut kas tiks atgriezts, ja. Tā, kas savukārt, ja mēs paskatāmies citās attiecībās kaut vai drusku tālākās, tad tomēr, ja kāds kaut ko aizdod vai izpalīdz vai kā citādā veidā izlīdzās, tad tomēr viena vai otra puse vai nu sagaida, ka tas arī kaut kādā brīdī tiks atgriezts. Nu, vai arī, ja otra puse nesagaida, tad tā pirmā puse jūtās, ka viņa ir parādā, viņa kaut kādā veidā būtu jāatlīdzina par to, ka saņemt šī te palīdzība. Nu, un tālāk virzoties, vēl viena lieta, ko mēs pamanījām, ir, ka Latvijā mūsu sabiedrībā nav izveidojušās kādas, nu, vispār pieņemtas prakses attiecībā uz mantojumu, vismaz mūsdienās nav, ja varbūt senākos laikos mēs paskatāmies, tad tur bija princips, piemēram, Vidzemē, ka tika dalīts visiem bērniem vienlīdzīgi, ja tad Latgalē visiem bērniem vienlīdzīgi tika sadalīts mantojums, savukārt Vidzemē tam vecākajam mantojums palika, taču mūsdienās tā vairs nav, un faktiski tad, kad mēs jautājam, nu, kurš tad varētu mantot šo te saimniecību, tad tā pirmā un tipiskākā atbilde, nu, cerams, ka kādam interesēs un tam, kuram interesēs, tad tas arī to pārņems. Un tā ir reiz, ka vispār neviens nepārņems šo te mantojumu, ka tā māja paliks, tā arī vairāk neviena nepieskatīta. Bet faktiski, ja mēs varam redzēt, ka to mantošanas jautājumu cilvēki atstāja valstī, jo ja mantojums netiek sadalīts, netiek atrisināts, tad tas paliek valstī, un tad valsts civil likumā tāda kārtībā, tad veic šo mantojumu sadalījumu. Nu, un tad vēl, tā kā jau tuvojoties noslēgumam, tad par ģimenu radniecību. Nu, tā kā šietim liekas ģimene un rādītāji tāda mūsu paša lieta, ko mēs organizējam un daram, bet jautājums, vai tas tā ir? Vai tiešām valstī nav īsti nekādas darīšanas gar to, kā tad tā ģimene, kas tad to ģimenu radniecību mainās un notiekās? Un tad mēs ar kolēģi paņēmām un paskatījāmies pēdējos 100 gados, kādas tad ir bijušas šīs te politikas no dažādiem politiskajiem režīmiem, kas Latvijā ir bijuši. Un tā pavisam īsi, nu, neatkarīgā Latvija, kad veidojās, tad faktiski veidojās pirmo reizi arī tāda sociālā atbalsta sistēma, ja, kad mēs varam runāt, kad valsts sāk savā veidā būt cilvēkiem palīdzēt, ja, jo līdz tam faktiski cilvēki paši, un tāpēc radniecībai bija ļoti liela nozīme, ka cilvēkiem tiešām, nu, šis te radnieciskais atbalsts bija ļoti svarīgs gan sociāli ekonomiski, gan arī kultūras ziņā. Līdz ar tātad neatkarīgas Latvijas veidošanos tika izveidota tātad pirmā sociāla atbalsta sistēma radās, kas bija kā pensija, tomēr tā iekļāva tikai strādājošos cilvēkus. Sievietes tajā laikā tomēr nebija strādājošas, un pamatā bija mājasaimniecības, līdz ar to viņas tā kā bija ārpus šīs te valsts atbalsta sistēmas. Situācija mainījās padomju Latvijas laikā, kad bija jātiek galā ar lielajiem cilvēku zudumiem, gan izsūtīšanas sakarā, gan kā kara rezultāts. Un, protams, ka sieviete kļuva par ļoti nozīmīgu resursu. Un divās izpratnēs, un viena no tām bija tāda sabiedrības reprodukcijas ziņā, ja, un tāpēc bija šis te mātes varones tēls nereti visur tā kā, nu, reklamēts vai tā kā izcelts. Gan arī kā darbaspēks, ja, respektīvi sievietei pirmo reizi tika radīta nepieciešamība doties darba tirgu un tika ļoti tad postulēts, cik svarīgi, ka sieviete strādā un ļoti tāda
tam ļoti liela nozīme bija. Un arī kopumā tā tajā padomju propagandā ļoti tika tā kā runāts par šo te socialistiskā ģimenes modeli, kurā tika uzsvērts, ka katram ģimenes locekam jābūt ekonomiski neatkarīgam. Katram tātad jāstrādā, jāpelna naudu un jābūt ekonomiski neatkarīgam. Taču, kā mēs redzam to realitāti, ka tomēr nevis bija tik gludi, un īstenībā reālā situācija bija tāda, ka tomēr bija jāpaļaujas lielā mērā arī uz ģimeni kā šo te nozīmīgu resursu. Otra lieta, kas ir svarīga, ka tajā laikā veidojas arī publiskie pakalpojumi un infrastruktūra, kas lielā mērā sāka pārņemt tās funkcijas, kuras ierasti bija ģimenes pārziņā, ja tad bērnu skološana, aprūpē vecāku cilvēku vai slimu cilvēku, tās ir lietas, kuras palēnām valsts kā uzņēmās pati. Ja, un tādā veidā atbrīvojot šo te cilvēku, lai viņš ir brīvāks darba tirgumu. Un savukārt, ja mēs ejam tālāk, jau atkarību jau Latvijā, kurā mēs šobrīd dzīvojam, tad šeit savukārt valsts loma tiek mazināta un šī tiek uzlikta lielāka loma uz pašu individu. Un mēs jau redzam, ka mums ir dažādas sociālās atbalsta sistēmas, kas strādā, lai cilvēku palīdzību, taču faktiski viss ir piesaistīts tam, vai tu maksā nodokļus. Respektīvi, strādājošs cilvēks ir tas, kurš par sevi faktiski ir parūpējies cilvēks. Un ja mēs tā kopsavākam, tad mēs varam redzēt, ka tā valsts interesa un perspektīva vienmēr bijusi, lai tad sabiedrība atražojās un lai indivīds ir ekonomiski aktīvs, respektīvi maksā nodokļus. Un šis te, protams, ka viennozīmīgi rada izmaiņas arī uz to, kas tad notiek iekš tām ģimenēm, cik katra ģimene var vai nevar atļauties jau dzīvot mājās un aprūpēt bērnus un īstenot visas tās funkcijas, kas ierasti bijušas ģimeņu un dzimtu pārziņā. Kristīne, jums ir beidzies laiciņš, tad varbūt secinājums tā. Jā, tieši tās, pavisam īsti. Tad pirmo lietu jau es pateicu, un otrā lieta, tātad tas kopsumējot to etnogrāfisko materiālu, tātad mēs redzam, ka šo te radniecības sociāla-ekonomiskā nozīme ir būtiski mazinājusies un faktiski paliekot spēcīgi tikai tajās ģimenēs, vai pārsvarā tajās ģimenēs, kuri sabiedrības neaizsargātākie pārstāvi. Vienlaikus ir nostiprinājusies radniecības emocionālā un simboliskā nozīme. Paldies! Jā, paldies, Kristīne, par tiešām izsmeļošo prezentāciju. Man viens precizējošs jautājums. Jūs teicāt, ka tāda dzimta pētniecība ir tā aktualizējusies pēdējā laikā. Vai jums izdevās noskaidrot, cik tālu uz atpakaļ cilvēki pēta savu dzimtu, vai arī tas ir atšķirīgi? Atkarībā no cilvēku vecuma vai, kas to ietekmē, cik tālu? Pieejas ir ļoti dažādas. Tieks tā pavisam nopietni aizraujās, tad tie apstājās tikai pa lielam, tikai pie tiem materiāliem, kurus viņi nevar vairs iztulkot, piemēram, ja tas jau ir poļu valoda arhīva materiāls, kas kaut kāds 17. 18. Gadsimts, tad tas ir viņu limits, līdz kuram viņi tiek un tālāk vairs ne. Bet tādā ikdienas līmenī parasti tie, kas tā padzināt nepēta, tad faktiski tas pamatresurs ir caur dzīvi esošajiem ģimenes locekļiem, radiem, caur kuriem tas tiek izzinās. Līdz ar to, pa kaut kādām 7, 8 paudzēm mēs noteikti varam runāt. Jā, paldies par atbildi un paldies par prezentāciju. Tad tālāk mums ir referāts par Rīgas doma ansambļa vēsturisko restaurāciju. Aicinu Ronaldu mūs iepazīstināt. Labdien, es ceru, jūs mani dzirdat. Jā. Ceru, ka mēs tūlīt arī man izdosies kaut nošārēt. Ekrānu. Okay. Es ceru, jūs tagad redzat arī prezentāciju, ja? Jā, paldies, viss labi. Tātad es gribētu jums pastāstīt par Rīgas doma ansambļa vēsturiskā restaurācija koncepcijām. Kāpēc es gribētu par to runāt? Proti, konservācijā mēs diezgan bieži darām tā, ka mums ir gadījums no gadījuma. Mēs mācāmies no iepriekšējiem restaurācijas darbiem. Mēs mēģinām saprast, kāpēc objekts ir saglabājies šādā stāvoklī. Un jebkura pieredze ir tā kā labu ceļumu aiz nākošajiem darbiem. Un doms ir tāds diezgan īpašs gadījums, ir īpaši, mēs runājam par šiem pirmajiem restaurācijas darbiem, jo, kāpēc? Jo ir saglabājušās šīs te, šo restaurācijas darbu veicēju pieraksti, ir saglabājušies viņu protokolu, un mēs diezgan labi varam redzēt un saprast, kā šī te diskusija ir notikusi, kā viņa ir veidojusies un attīstījusies,
Līdz doma ansambles ir iegūši šo pašai savu redzamo tālu. Tāpēc es arī tā mēģinu ieskatīties un vienlaicīgi šo te restaurācijas darbu norisi. Mēs redzam, ka domā ir, kā lai saka, izslimotas visas restaurācijas slimības, lai nonāk līdz šādai te mūsdienu restaurācijas teorijai. Ja mēs skatāmies tīri hronoloģiski, tad šajos pēdējos 150 gados, domā, ir veikusti vismaz 4 lielu restaurācijas darbu, no kuriem lielākie un plašākie restaurācijas darbi ir paši pirmie. Un tie ir ne tikai paši pirmie, tie ir arī paši ilgākie restaurācijas darbi, tie aizsākās 19. Gadsimta beigās un turpinās līdz 20. Gadsimta pirmajai desmitgadēji. Nākošie restaurācijas darbi jau norisinās pēc otrā pasaules kara, tātad proti, tad norisinās divi restaurācijas darbi 59. 61. Gadā, kad katedrāle tiek pielāgota koncertzāles vajadzībām, un trešie restaurācijas darbi ap 84. Gadu tuvojoties Ērģeļa simtsgadē, baznīca tiek sakopta, koncertzāle tiek sakopta, lai svinīgi varētu sagaidīt Ērģeļa simtsgadu. Pēdējie ceturtie restaurācijas darba aizsākās 2011. Gadā, un viņi turpinās vēl šobrīd ar lielākiem vai mazākiem pārtraukumiem. Nu, un es tā ceru, ka mēs varēsim piedzīvot to, vai šie restaurācijas darbi būs ilgāki par pirmiem vai nē. Šī anamnēze, ko es jums tagad rādīšu, tas ir tāds kā stāsts, atskats pagātnē, kas ļauj mums saprast to, kas notiek dotajā brīdī. Skatoties no mūsdienu attālumā, no mūsdienām, mēs nevaram teikt, ka šiem restaurācijas pirmajiem restaurācijas darbiem bija noteikta koncepcija vai noteikta metode, kas tika izmantota vienmēr un piemērota vienmēr universāli visos gadījumos. Bet nu, tāpat tas noteikti arī mūsdienās, ka mēs nevaram teikt, ka tikai un viens veids restaurācijā ir pareizais un tikai un vienīgi rīkojoties kaut kādā noteiktā veidā mēs varam iegūst labu un pārliecinošu rezultātu. Taču ir bez šī vēl daudz citas kopīgas lietas. Restaurācija Rīgas domā aizsākās tāpat kā mūsdienās ar amatpersonām un māju nojaukšanu. 1851. Gadā Baltijas Austrumu provinču ģenerāla gubernators kņazs Aleksandrs Svorovs Rimnickis iesaka pilnīgu baznīcas atsekšanu ziemeļpusē un daļēji arī rietumu pusē. Kņazs Svorovs raksta, doma baznīca, kur ar savu teicamo arhitektūru varētu būt pilsētas rota, pilnīgi nosedz un izķēmo būdas un mazās mājas, kas ir piebūvētas pie tās, kā arī tiek aizskarta vēsturisko pieminekļa skaistumu izpratne. Doma administrācija gan pasīvi pretojās šim aicinājumam atsekt šo māju, taču spiediens ir tik liels, ka 1858. Gadā pilsētas arhitektam Johannam Danielam Felsko tiek dots šis te uzdevums izstrādāt priekšlikumu ziemeļējas priekšā esošo būvi nojaukšanai un jaunas priekšbūves būvniecībai. Šinī te kņaza Svorova aicinājumā mēs ļoti saklausam to, kas ir raksturīgs restaurācijai šī 19. Gadsimta vidū, 19. Gadsimta otrajā pusē, tas ir piemineklis, pieminekļu kults, ja, proti, ka mums ir jāakcent monumentāli pieminekļu mākslinieciskais skaistums, to īpašums, un to ir jācenšās atbrīvot no visām pusēm, lai mēs varētu nopozicionēt telpā un laikā kā nezūdošu, nemirstošu vērtību, kas iemūžina mūsu civilizācijas augstākos sasniegumus. Taču jāsaka, ka ir nu, šis liktenis apkārtējo māju nojaukšana domam ir kā lai saka, raksturīgs vēl nākošos 100 gadus. Tātad proti, vēl turpat 19. Gadsimta beigās tiek paplašanāts Herderu laukums, nojaucot apbūvu domu dienvidu pusē. Nu, un protams, 20. Gadsimta 30. Gados, kad tiek izveidots šis ikoniskais skats no pretpārdomu laukumam uz domu baznīcu, tad tiek nojaukt kvartāli, visi kvartāli ziemeļu fasādes priekšā.
Arhitekts Felsko diezgan aktīvi darbojās domā, un viņš izveido to, ko mēs šodien ikdienā lietojam katru dienu. Tas ir šo rietumieejas portālu, un viņš izveido arī šo te ziemeļieejas fasādu, kas redzam šajā fotogrāfijā pa labi, kur varbūt domas šķiet diezgan neatpazīstams, bet tās nu viņš bija līdz Vilhelms Neimans iejaucās un pārveidoja šo ziemeļu fasādu pašreiz redzamajā izskatā. Interesanti ir tas, ka Felsko savā rakstā Rīgas rātē raksta, ka baznīca imponē tikai ar savām dimensijām, bet arhitektoniskajā ziņā nevar pretendēt uz mākslu un gaumi. Tā tapusi pēc dažādu laikmetu gaumas to parastajos celtniecības stilos, tā vairāk gan veidojot juceklīgu veselumu. Un tas ir tas, ko piedāvā Felsko. Viņš ir kārtīgs stilistiskās restaurācijas pārstāvis, ka viņš uzskata, ka piedāvājot šādu vienotu gotisku fasādi, vienotu gotizāciju, viņam izdosies apvienot un radīt šo baznīcu tādu, kādu viņu varētu būt iecerējuši cilvēki tajā brīdī, kad viņu būvēja. Attīstoties domam un šiem domu restaurācijas darbiem, jāsaka, ka nāk jaunās tendences un ir vairāk risinājumi, kas saistīti tieši ar baznīcas attīstību. Tad proti baznīcā 83. 84. Gadā tiek uzstādīts tā sauktais Opus 413, tie Rīgas doma jaunās ērģeles, kas bija lielākās ērģeles tajā gadā un bija lielākās pasaulē tikai vienu gadu, kā arī tiek uzstādīti jaunu vitrāžu, kas aizsāk šo vitrāžu kustību Rīgas domā, ka turpmākajos 20 gados gan doma austrumu fasādē, gan dienvidu fasādē parādās šīs te, parādās ļoti daudz dažādas vitrāžas. Taču būtiskākais ir notikums, kas ir saistīts ar Baltijas kultūru vēsturisko izstādi, ko sarīko senatnes un pētītāju biedrību, un par godu šai izstādē Reinholds Guleke saraksta šo publikāciju, kam pievieno savus zīmējumus par Rīgas domu. Protams, Guleke ir piedāvā to, kas ir raksturīgi šim laikmetam, proti viņš saka, ka mums arī ir jāatgriežās pie domu šiem te sākotnējām veidolēm, viņš izvirza hipotēzes par šiem diviem turņiem, taču viņa svarīgākais ieguldījums ir tas, ka viņš aicina izveidot doma būvniecības nodaļu. Doma būvniecības nodaļa tiek izveidota tikai 1885. Gadā, kā vēstures un senatnes pētītāju biedrības struktūra vienība Rīgas doma būvniecības nodaļa. Kas ir būtiski šai Rīgas doma būvniecības nodaļai, ka tā ir sabiedriska, mēs varētu teikt, tā ir sabiedriska organizācija, un šī sabiedriskā organizācija ir gatava uzņemties, vadīt un veikt darbus domā un domu klosterī, un tā viņa arī to dara veiksmīgi līdz 1910. Gadam, un ik pa brīdim, vai nu katru gadu, vai katru otro gadu, vai reizi pa pieciem gadiem šī doma būvniecības nodaļa, viņa izdod rakstiskas atskaites, kas ir šis materiāls, kas mums ļauj redzēt, kā nonāks līdz šiem lēmumiem. Doma būvniecības nodaļas pirmajā dibināšanas gadā ir 155 biedri, tur ir gan advokāti, gan domkungi, gan lielās dildes pārstāvi, gan dzelzceļa pārstāvi. Proti, visplašākā sabiedrības daļa tiek iesaistīta šīs te doma restaurācijas procesā. Un savā pirmajā sēdē, 1885. Gada 11. aprīlī, šī doma būvniecības nodaļa postulē to, ko mēs mūsdienās mēs saucam par šo universālo pieminekļu vērtību un par šo te nozīmīgumu paziņojumu. Proti tiek noteikts, ka doms ir romāniska un specifiska Baltijas ķieģeļa būve ar vēlākās būvniecības periodos ieviestu gotisko silu. Un šis te novērtējums nav mainījies, varētu teikt, pēdējos 100 gadus. Un izejot no šīta novērtējuma, šī doma būvniecības nodaļa arī sastāda to, ko mēs šodien saucam par piemēram menedžmenta plānu, proti, kas būs šis galvenais, ko mēs ievērosim veicot šī piemēram restaurāciju. Tātad proti ir viņa raksta, būvniecības nodaļa apņemas, ka tā nepārbūvēs doma baznīcas no domam raksturīgā romāniskā pamata uz kādu būtisku citu stilu, bet mērķis būs saglabāt visu to, ko iespējams saglabāt,
un atsevišķās daļās, kuras laika gaitā bojātas atjaunot atbilstoši mākslinieciskajām prasībām un tā laika arhitektu garā. Un atbrīvo domu no daudzajiem laika gaitā pārciestajiem estētiskajiem bojājumiem. Un šis pēdējais punkts ir tas, kas izraisa vislielākās diskusijas nu, pēdējos 100 gadus kopš šo restaurācijas darbu pabeigšanas. Lielākais sasniegums, protams, šai doma būvniecības nodaļai ir kapitulzāles restaurācija. Kapitulzāles restaurācija ir šis pirmais piemērs, kur mēs varam runāt par uz faktiem balstītu restaurāciju. Tad proti ir tiek veikta plaša arhitektoniska mākslinieciskā izpēta mūsdienu izpratnē, un kur tiek salākts faktoloģiskais materiāls, tiek veikts šo te izpētes rezultātu apkopojums un veikt restaurācijas darbu. Protams, tā kā, var, protams, var diskutēt par to, ko Karls Mormans atjauno, vai viņš atjauno šo sākotnējo kapitulzālu 13. Gadsimtā, vai viņš atjauno tikai uz 15. Gadsimta pārbūvēm. Jā, tas ir šīs 15. Gadsimta pārbūves, jo visticamāk, kad arī tajā laikā viņam nebija saglabājusies, nebija pieejama atrodama informācija par kapitulzālu 13. Gadsimtā. Nākošais, ko mēs varētu teikt, kas ir arī viens no ievērojamākiem domu nodaļas būvniecības sasniegumiem, tas arī ir uz šiem faktiem balstītā restaurācija attiecībā par doma dārza un krustējas atjaunošanas darbiem. Proti krusteja ir zaudējusi šo savu tēlu jau pēdējos 200 gados, Un īstenībā, nu, viņi tiek izmantot gan tirgus būdām, gan ar noliktavām, un šis arkāžu sadalījums ir zūdis. Tas tiek atrasts, un pamatojoties uz to, tiek veikta šī te rekonstrukcija vai atjaunošana, bet kas ir būtiski šī te doma atjaunošanas nodaļa, viņa nevadās akli kopējot šīs te kapiteļu formas, Viņa pieļauj jaunu formu izmantošanu, respektējot vēsturiskās kvalitātes. Līdz ar to, nu, mēs varam teikt, ka viņi ir veiksmīgi izvairījušies no aklas šīs te kopiju izgatavošanas, bet ir veiksmīgi integrējusi jauno pieminekļa struktūrā. Būtiskākais doma būvniecības nodaļas diskusija objekts, protams, bija ziemeļu ieejas sienu gleznojumi. Ziemeļieja sienu gleznojuma diskusija aizvirzās līdz mūsdienu konservācijas, nu, faktiski, teorijām. Tad, proti, šie gleznojumi tiek atrasti 1891. Gadā, un viņi ātri vien paliek melni. Un 10 gadu garumā tiek izskatītas visi iespējamie veidi, ko var darīt ar šiem te gleznojumiem, gan viņu noņemšana, gan viņu pielabošana, gan viņu totāla rekonstrukcija. Un tad notiek tāds dīvains lūzums šinīta diskusijā tuvojoties gadsimtu maiņai, kad doma būvniecības nodaļa lūdz mākslinieku noņemt visus izdarītos pielabojumus un saglabāt šos te gleznojumus tādā veidā, kādi viņi ir atrasti. Tas jau ir, kā lai saka, ļoti netipiski priekš šīta 19. Gadsimta restaurācijas, un iespējams, ka tas ir viens no iemesliem, kāpēc burtiski 100 gadus cālāk, ka šie gleznojumi arī bija tikpat kā zuduši, izdevās veikt šo gleznojumu, nu gan jau šoreiz rekonstrukciju, jo bojājumi bija tik lieli, ka konservācijas pasākumi jau vairs nebija iespējami. Izejot no šīs te sākotnējās apstiprinājumu par domu universālo vērtību, kad jāsaglabā ir romānika un gotika, protams, pašās baznīcas iekštelpās tiek zaudētas daudzas, kas mēs teiktu šodien, būtiskas vērtības. Tātad tie ir sienu gleznojumi vēl uz velvēm un uz kora kapelas apsīdām. Proti 1895. Gadā, kad sākās restaurācijas darbs iekštelpās, tad tiek atsakti šie Kordemejera glaznojumi, kas ir no 17. Gadsimta, taču netiek uzskatīti, ka tos ir iespējams saglabāt, tie netiek vispār atzīti par vērtību tajā laikā,
un viņi tiek nokalti, meklējot senākus, vēsturiskākus viduslaiku gleznojumus. Taču, protams, tie netiek atrasti, un tāpēc mēs atgriežamies pie šīm te baltajām sienām. Un visu beidzot, šī interesantākā diskusija, kas ir tā kā, kas norisinās doma šīs restaurācijas darbu nobeigumā, ir diskusija, kas ir veltīta doma torņa pārbūvei. Restaurācijas beigu posmu vadītājs doktors Vilhelms Neimans aicina pārbūvēt domu torni, proti atgriezties pie domu torni gotiskajām formām, jo viņš cenšas šo pamatot ar to, ka torņa stāvoklis ir ārkārtīgi slikts. Proti, ka augšējie divi stāvi ir jānojauc un pilnībā jāpārbūvē, un tad viņa priekšlikums ir, ja mēs esam nojaukuši šos divus stāvus, tad varbūt liederīgi ir atgriezties pie šīs te gotiskās smailes. Šim aicinājumam gala rezultāts ir ekspertu diskusija 4 gadu garumā, kurā tiek apspriests būvas tehniskais stāvoklis un mēģināts saprast, vai būvē esošie, esošie tehniskie apstākļi ir par pamatu tam, lai mēs varētu runāt par kādas daļas piemnekļa, par kādas piemnekļa daļas nojaukšanu. Protams, eksperti nespēja vienoties, un tas beidzās ar to, ka nekādas no šiem te restaurācijas darbiem netiek turnī paveikt. Tas tā ļoti īsumā izskrienot cauri šiem 20 gadiem no doma restaurācijas 19. Gadsimta beigās, bet tas, ko es gribētu parādīt, kad atzīmēt kā secinājumos, ka mēs jau pirms 100 gadiem, vairāk nekā 100 gadiem, mēs varam jau runāt par restaurācijas darbiem, kuros ir ietvērti visi tie jēdzieni, par kuriem mēs runājām vēl joprojām šodien kā būtiski, lai sasniegtu labus restaurācijas rezultātus. Tātad proti par sabiedrības iesaisti, par ekspertu diskusiju, par atteikšanos no stilistikas, par faktiem balstītu restaurāciju. Visi šie mūsdienās tik ļoti, ļoti pazīstamās lietas jau bija raksturīgi jau šiem te pirmajiem restaurācijas darbiem Rīgas domā. Paldies! Jūs paldies par tiešām tādu ātro ieskatu vēsturiskajā attīstībā un cerams, ka domas piedzīvos pārmaiņas un restaurāciju, ko tas ir pelnījis. Paldies, jā, Ronaldam par prezentāciju. Mēs tad dodamies tālāk, un nākamā prezentācija par tātad Vācu teātra arhīvu pētniecību ir no Eridanas Žibas. Lūdzu, Eridana, jums dodam vārdu, dalaties ar ekrānu un ieslēdzat arī mikrofonu. Tā. Tā, tagad ir viss redzams, da? Jūsu ekrāns vēl nav ar mums redzams, nav, nesat dalījusies. Jums apakšā uz rīkjos tas jāizvēlas zaļa podziņa share screen. Jā, tagad ir. Tā. Tātad šodien mana tēma ir Rīgas pilsētas Vācu teātra arhīvu pētniecība. Pirmie rezultāti un secinājumi. Un sākšu ar pāris faktiem no vēstures. 1782. Gadā tiek atklāts Rīgas pilsētas Vācu teātris, un mājvietu sākotnēji tas rod lielajā ķēņa mielā, tagadējā Vāgnera ielā 4, ko mēs pazīstam kā Vāgnera zāles telpas. Bet kopš 1863. Gada līdz pat 1990. Gadam atrodas mūsu opernamā. Protams, ka darbības gaitā teātris ir izveidojis apjomīgu bibliotēku. Un 1991. Gadā Latvijas Nacionālās operas remonta laikā
tika atrasta daļa biešā Rīgas pilsētas teātra bibliotekas krājuma, kopumā ap 2000 vienību. Un tas tiešām bija liels pārsteigums visiem par to, kurā vietā šis krājums atradās. Un šeit fotogrāfijā mēs redzam otrā balkona foje mūsu mīļajā Baltijā namā. Un šajā patrapītē atradās tad arī šī krājuma daļa. Sākotnēji šo daļu pārņēma Latvijas arhīvs, bet pēc tam tā nokļuva Latvijas Nacionālās bibliotekas krājumā. Un pavisam nesen tikai mēs sākām šī krājuma pētniecību. Vācu teātra repertuārā bija gan dramatiskā teātra, gan arī muzikālās, gan arī baleta izrādes. Un attiecīgi teātra bibliotekā arī atrodam šāda veida literatūru. Kā pirmo sākām apstrādāt nošu krājumu, un kopumā atradām ap 300 nošu komplektu. Lielākā daļa ir muzikālo izstudējumu partitūras, operas, dziesmu spēles, posses, arī dažas operetes un attiecīgās arī orķestra valses. Otra lielākā daļa ir garīgi saturu vokāli un vokāls simfonijas standarti, mesas, rekvijumi, korāļi un dažādi garīgi dziedājumi. Tad atsevišķa sadaļa bija ar orķestru balsu konvolūtiem, kur ir kopā saliktas orķestru balsu no dažādiem skaņdarbiem, atsevišķu kopoto darbu sējumu, Bacha un Hendeļa, kā arī visam nedaudz kamer mūzikas un simfoniskās mūzikas. Dramatisko sacerējumu sadaļa ir jau ievērojami lielāka, ap 1200 eksemplāriem, un pēc operas bibliotekāras teiktā tā ir arī pilnīga. Un šeit atrodam lugas un libreti, un kas ir interesanti, ir dažādi suflieru, režisoru un lomu grāmatas. Uz grāmatām ir pat rakstīts režībūk, suflērbūk un atsevišķi lomu personāžu nosaukumi un arī lomu izpildītāju vārdu un uzvārdu. Un vēl neliela sadaļa ir kopoto darbu sējumi Moljēra, Šekspīra un Ibsena. Un kopumā šie materiāli ir atrodami gan publicētā veidā, gan arī rokrakstā. Eridana, vai jūs varētu uzlikt pilnu skatu pa savai prezentācijai? Tad mēs labāk varētu saskatīt. Jā. Jā. Jā, lieliski. Jā. Jā. Un tātad pavisam nedaudz ir arī citas vienības. Teātra darbinie piezīme grāmatiņas, dažādas biļetes, sārakstas, recenzijas, ieejas kartes un viena vācu teātra adresa grāmata. Acīm redzot, ir bijusi arī sarksta vācu teātriem un dažādi citi materiāli gan publicētā veidā, gan arī rokrakstā. Sākumā tuvāk pievērstušos mūšu sadaļai. Protams, ka īpaši mēs lepojamies ar pirmu izdevumiem. Piemēram, Reinharda Hīmna, kas ir izdota Kasselē 1808. Gadā, vai fotogrāfijā redzamā Karla Heinriša Grauna Deum Laudamus, kas ir izdota 1757. Gadā, kā arī vēl Haidna oratorija Šopenhauerīnā 1800. Gada izdevums. Tātad ārkārtīgi vērtīgi izdevumi jau pasaules līmenī. Kā nākamo vēlos īpaši parādīt Maksa Knoflera darbu Exercius Musso. Un ar ko tad viņš ir tik īpašs? Pirmām kārtām jāsāk ar to, ka Maksa Knoflers bija kapelmeistars Rīgā, diriģents un komponists. Un pirmajā fotogrāfijā mēs redzam viņa rakstītā skaņdarbu partitūru un augšā daļa arī vīlas partiju. Un redzēt, ka komponists sākotnēji ir rakstījis citu nosaukumu šim skaņdarbam Fest, Balle, Zauber, tāpēc svētku balles brīnums vai burvība, bet vēlāk šo nosaukumu pārsvītros un pārsaucas. Nezinām, kādēļ būtu interesanti papētīt tuvāk, bet pārsaucas par Excelsiors un So Grandvals, lielo valsi. Otrajā fotogrāfijā mēs redzam ļoti interesētas diriģenta piezīmes. Tātad viņš diriģēšanas mēģinājuma procesā ir ierakstījis dažādas dinamiskās piezīmes, štrihus un vēl dažādas citas atzīmes, kas svarīgas ir labai interpretācijai. Arī pie pirmās fotogrāfijas vēl piebildīšu, ka ir interesants ieraksts štrihi Gēčen für das Excelsiors Ballet. Tātad tie štrihi, kas ir atrodami šajā eksemplārā, bija tieši domāti šī baleta uzvedumā.
Un trešajā fotografijā ir redzam vielas partija ar ierakstiem, kad šis stand-ups ir ticis izpildīts. Pirmais ieraksts Rīgā 10. oktobrī 92. gadā, 1892. gadā, un vēl ir ieraksts, kas ir datāti 91., 92., 93. gadu, un vēl pat paša Maksa Kleflera kapelmeistara zīmogs. Līdz pat mūsu dienām ir arī saglabājies ieradums, ka notīs atzīmēt savu uzvārdu, kā arī atskaņojumu datumu. Atskaņojumu datumus mēs redzējām jau iepriekšējā fotogrāfijā. Šeit ir interesanti tieši šīs personificētas notas ar cilvēku uzvārdiem. Pirmajā fotogrāfijā redzams ir Spontīnī operas Fernandes Cortes eksemplārs. Tā ir grāfa pret re loma. Un šim grāfam pret re redzam, ka ir divi loma izpildītāji bijuši. Pirmais uzrakstīts, tiemžēl neatšifrējām kāds tieši, bet pārsvītrots. Un tad ir otrs ielikt šīs lomas izpildītājs Hartmanis. Otrajā fotogrāfijā redzama šī paša standarta vīlos partija, un to ir spēlējis Hars Šmits. Redzēt augšajā stūrī ir ierakstīta Hars Šmita partija. Un trešajā fotogrāfijā ir Jodesena skandarbs Trostlīt, parakstīts Otto Zuidler, datāts ar 890. Gadu. Un Otto Zuidlers ir tiešām bijis obaists Rīgas pilsētas teātrī. Tātad atkal ļoti interesanta laika liecība. Kā jau iepriekš redzējām, notīs bieži sastopramas dažādas interpretācijas piezīmes. Un šeit esmu izvēlējusies Feliksa Mendelsona skandarbu Lopkizanga ēdeļu partiju. Un ēdeļniekam, protams, būtu interesanti šo papētīt, jo šeit ir gan reģistrācija, gan pedalizācija, gan manuāļu izmantošana, dinamisko zīmu, dažādi ieraksti. Un, protams, tas ir liels savots, lai salīdzinātu pagājušo gadsimtu interpretācijas ar mūsdienu interpretācijām. Un šādi te izskatās viens muzikālā uzveduma nošu komplekts, Heinriša Procha, Die Schlimmen Frauen in Serai. Un šeit tumšākā redzama partitūra, 39 balses, diezgan ievērojams vairums, gan orķestra balses, gan arī vokālās, solo un kori balses. Un tās nelielās ir vēl lomu grāmatiņas. Saņemot dāvinājumu komplekti, protams, bija sajaukti un mums bija jāiegūt diezgan liels darbs, lai visus komplektus atkal savestu kopā un sakārtotu. Liela daļa nošu ir tikušas iespiestas uz veržēja papīra, un ļoti bieži sastopams arī interesants ūdenzīmes. Un šeit mēs redzam dažus paraugus, tie ir tehniski no nošu papīra, kur sastopami dažādi ģērboņi, iniciāļi, atpazīstamības zīmes, piemēram, poniķi un zonen labajā pusē, kas piemērs bijis Nīderlandes papīra fabrikā un savā laikā ļoti, ļoti populāra. Un tagad nedaudz par teātra repertuāru. Kas mums ir teātra repertuārā? Šeit redzam Šekspīra kopotie darbi, 11. 12. Sējums. Un no šīs grāmatas noteikti daudz spēlēts ir Otello. Jo pašā pirmajā atvērumā jau, pat vēl nesasniedzot titulu, mēs redzam, ka ir iestudējumi gadi uzrakstīti, kuros gados Otello ir ticis iestudēts Rīgas pilsētas teātrī. Otrajā fotogrāfijā interesants ir zīmogs, teātra aparats akcionāri in Rīgā. Šis zīmogs ir ļoti bieži sastopams zīmogs, tātad piederīgs zīmogs, no kurienes nāk šī grāmata. Un tālāk, jau atšķirot vaļā grāmatu, atklājas ārkārtīgi daudz dažādas piezīmes, kas tapušas darba procesā. Mēs redzējām, tur ir gan svītrojumi, gan papildinājumi, gan ielīmējumi. Un ļoti bieži šīs grāmatas arī šādi izskatās. Tas ir bijis īstais darba Rīgas darba procesā. Un šeit mēs redzam vēl dažas interesantas grāmatas. Pirmā kreisajā pusē ir sen iespiedums 1763. Gada izdevums. Atkal ar to pašu zīmogu, kas bija priekšējā. Vidējā fotogrāfijā redzams savādāks zīmogs, un zīmogi ir diezgan daudz un dažādi. Un šeit redzams ir Štendišas Rīgā zīmogs,
Savukārt trešajā fotogrāfijā ir atļauja uzvest uzvedumu. Šādas atļaujas ir diezgan bieži sastopamas gan vācu valodā, gan arī krievu valodā, gan datātas, gan ar atrašanās vietu Rīgu, Pēterburgu norādīt, bet šī ir īpaši izvērsta tādā kā vēstules formā, ļoti skaisti noformēta un brīnišķīgu zīmogu. Un šeit redzams vēl ir dažādas piezīmes, kā piemēram kreisajā pusē lomu atveidotāja saraksts. Šeit režisors ir sarakstījis pirmo lomu sastāvu, kā redzams nosvītrojas, tad pierakstīs otro, varbūt sākumā bija pirmais sastāvs vēlāk otrais, to mēs nezinām. Un pats pirmais vārds taubes, cik ir ļoti bieži sastopams aktieru vārds, acīm redzot ļoti aktīvs tajā laikā bijis. Video fotogrāfijā mēs redzam honorāru izmaksu sarakstu, kas arī ir interesanti. Papētot visus uzvārdus, kas tur sarakstīt, kur ir piedalījušies uzvedumā. Un trešajā fotogrāfijā ir neatšifrēta gadu, datumu un pulksteņu laiku tabulu. Par šo mēs arī esam galvas lauzījuši, bet līdz galam īsti neesam sapratuši, kas tas ir. Nu, vēl būs jāpalauza, lai galgulā saprastu. Un šeit redzams atkal dažādas piezīmes. Gustavs Šarpantjē grāmatu Luīze 1993. Gada izdevums. Un šī ir režisora grāmata, to var pilnīgi noteikti pateikt pēc tukšās lapas puses. Režisora grāmatām daudzām ir atstāts speciāls tukšās lapas puses, lai ierakstītu savas piezīmes. Un kreisajā pusē mēs atkal redzam honorāru izmaksu tabuliņu. Un pārējais ir pilns ar dažādiem skatuves zīmējumiem, ar kādām piezīmēm, atzīmēm, ļoti detalizētiem zīmējumiem un režisora piezīme. Un režisors acīm redzot savā brīvajā laikā ir arī uzzīmējis, kā redzam, mazam humoram ir arī uzzīmējis kādu portretu. Šeit redzam skatuves plānu grāmata. Šajā grāmatā visās labas puses ir iespiesta šī schēma, skatuves schēma. Un pa virsu ir zīmēts skatuves izkārtojums. Un šeit mēs redzam Mocarta burju flautas pirmā un otrā cēlienu zīmējumus. Un atkal ārkārtīgi interesants materiāls, lai apētītu, kā tad izskatījās skatuves tajā laikā. Un šeit vēl nedaudz atrodams vēstules, vizītkartes, libretu fragmenti, arī deju apraksts, ļoti interesants deju apraksts, gan ar visu schēmu, kā jāpastās dejotājiem, gan arī aprakstīts vārdiski. Var redzēt zilietie aplīši ir puiši, kuri stāv puiši schematiski, un sarkani ir pie meitenes. Un ārkārtīgi instants detalizēts tāds apskats. Vētot un aprakstot šo krājumu, mēs atzīmējām dažādas vēsturiski svarīgas lietas, ierakstus un zīmogus, kas būtu ļoti noderīgi tālākajai pētniecībai. Biežāk sastopami ieraksti ir skatuves iekārtojumi grafiskie zīmējumi, kurus mēs redzējām jau pirms tam, ieraksti ar norādēm par lomu izpildītājiem, ieraksti par izrāžu datumiem, arī pirmizrāžu datumiem. Ieteikumu labākam skanējumam notīsta tad šie štrihi. Ieraksti par veikto cenzūru ar cenzētāju parakstu. Šie cik ir gan ieraksta veidā, gan arī zīmoga veidā, kur atstāt tukšu vietu tikai datumam. Un ieraksti ar autogrāfu, kas ir ārkārtīgi interesanti sadaļa. Piemēram, vairākām grāmatām ir Mihelsona paraksts. Un Hermans Mihelsons ir bijis vācu režisors un aktieris, kurš savu laiku strādājis Rīgā. Vēl pie biežāk sastopama vārdīm ir Bērns un Taube, iepriekš minētās jau kā aktieris. Un, protams, ir vispārējais atzīmējums, ieraksti, svītrojumi un papildinājumi. Un pie biežāk sastopamiem zīmogiem šajā kolekcijā ir rinda vācu valodā zīmogu, piederības zīmogu, štatjāta bibliotēka Rīgā, tad ir bibliotekas piederības zīmogs, un to šķicums kasidē mūzikā Rīgā. Interesants zīmogs ir Deutsche Genossenschaft šāp dramātišā autoren un komponisten, tātad vācu dramatisko autoru un komponistu sabiedrības zīmogs, un vēl daži krievu valodā
arī glābnevu upravienību, kad dzīvām pičāci vai cietraniekam cedbā šodien dzīrība. Un vēl daži citi, bet nu, šie ir tie biežāk sastopumā. Tātad gan piederības, bet ir arī atsevišķa persona, atsevišķa zīmola, kā piemēram Melnera zīmols. Visu apstrādāto kolekcijas daļu ir iespējams sameklēt mūsu Latvijas Nacionālās bibliotekas elektroniskajā katalogā, kā autoru liekot Rīgas pilsētas teātris. Un šeit mēs redzam, ka pašlaik ir 1434 ieraksti mūsu katalogā. Lielākā daļa no tiem ir arī pieejami. Un, protams, klātienē var nākt arī pie mums uz mūzikas lasītavu, kur atrodas lielākā kolekcijas daļa, un arī uz reto grāmatu un rokrakstu lasītavu. Secinājumi. Vēsturiski ārkārtīgi interesants materiāls, tiešām piepildīts ar dažādām tā laika liecībām, gan vācu un krievu valodām. Un bieži vien ieraksti ir senajā vācu drukā ar senajiem vārdiem un netik vienkārši atšifrējumu. Bet lielākā daļa materiālu ir apstrādāti, un es ceru, ka līdz nākamā gada sākumam tie būs visi, kas būs apstrādāti. Daļa. Nošu materiālu, tieši vācu teātra nošu materiālu atrodas Nacionālās un operas baleta bibliotekā vēl pagarbā. Bet pat labā norīt sarunas par to, ka arī šo daļu mēs varētu varbūt ar laiku pārcelt pie mums, lai teātra kolekcija būtu pilnīga. Un atziļinātai pētniecībai, protams, ir nepieciešams arī teātra programmiņas un afišas, un šīs atrodas Latvijas universitātes bibliotekas veto izdevumu un rokrakstu kolekcijā. Nāciet pie mums, mēs jums visu parādīsim un dotu laipni gaidīsim cīmos. Paldies par uzmanību! Paldies, Eridana, par prezentāciju. Sakiet, un cik liels darbs jums vēl stāv priekšā, cik daudz vienībām? Mums ir apmēram 400 vēl vienību, kuras vēl nav līdz galam atšifrētas ar šiem īpašajiem pierakstiem un piezīmēm. Bet, jā, bet pārējais jau, lielums jau ir. Labi, tad vēlam veiksmi turpmākajā darbā. Paldies par prezentāciju un dalību konferencē. Tad mūsu sekciju sanāk tādā kā apļa kompozīcijā noslēdz arī temats par digitālo laikmetu un komunikāciju digitālajā laikmetā. Un šeit tad aicinu Leonardu Česteri pastāstīt par šo tēmatu. Leonarda, vai tu esi gatava? Jā, labdien. Jā. Eridana, jums jābeidz dalīties ar ekrānu. Augšpusē ir opcija Stop Share Screen. Eridana? Eridana, vai jūs mani dzirdat? Ah, jā, lieliski. Jā, tagad varat dalīties, Leonarda. Vārda diena, jūs drīkstat mani apsveikt. Suminēta Leonarda, jā. Paldies, skaitījums. Jā, tātad mēs dzīvojam 21. Gadsimtā. Un ir manā personā un manas radošās komandas kolēģi personā nopietnas kultūras mantojumu tiešām jau vairāk gadu pie kultūras mantojumam. Un es gribētu teikt, ka tā tad pilnīgi visi kas šajā radošajā randā veidojot multi simbolismus uzskatām, ka tādā veidā mēs komunicējam kultūras mantojumu.
un daram pieejamu to pavisam savām auditorijām. Bet kas tā tad ir priekšmets? No žanres tas gluži nav, tātad tas ir laikmets, to dēvē laikmetu dažādos avotos. Ko tad tas vispār nozīmē un kā to mēs varam skaidrot? Tas Latviju mākslā, literatūrā un profesionālajā mūsu sakrīt ar tieši ar, nu, ar to saukto saulē. Tādu ļoti interesantu laiku, ko sauc par gadsimtu mīju, franču valodā ar fin de siècle. Jēdziens fin de siècle nes līdzi diezgan tā un te mēs Leonarda, mēs slikti tevi dzirdam, mums tā kā visu laiku čeras. Es nezinu, mēs neko īsti nevaram droši tagad darīt, bet vienkārši tā varbūt lēnām jārunā dosim laiku, jo mums ik pa laikam aizķeras un mēs nedzirdam, jā. Jā. Nu labi, tā tad es nošu mēģinājies. Tā tad tā beigas, gadsimta beigas, tā gadsimta sākums ir tieši profesionālās mūzikas mākslas un literatūras saulēkts, attīstības pats sākums, kas krīt ar laikmetu, ko sauc par fin de siècle, jeb gadsimtu mīkstis un gadsimtis. Geopolitiskais konteksts ir 1905. Gada revolūcija, kas attīstās pirmās kara pēc revolūcijas seko kontrrevolūcija un represija. Tā milzīga iespēja uz visiem tām radošajām personībām un ne tikai Latvijas teritorijā, jo toreiz Latvija kā tāda nav. Ļaužu prāti tajā laikā ir doma par neatkarīgu Latvijas valsti. Populisms pilnā mērā izpaužās šajās te, par Latviju simbolisma dzeja, mūzika, tās tvertās tēmas. Domā un Latvija it kā bija kaut kad brīva no Vācu jūga, kad nebija visa šī te dzimbūšana, kad bija pašiem sava zeme un tā tālāk un visa šī te ideoloģija. Latvijas, neatkarīgs Latvijas valsts, ideoloģija tiek it kā uz šīm tikām balstīta. Latvijas valsts māksla nemaz tik bieži reprezentētā tādos mākslas centros, kā, piemēram, kā Pārīs. Māsika konkrēti simboli, vākot paralēli un tiltu ar tiem notikumiem gadā. Es vēlos atgādināt Latvijas valsts māksla, Žoda Poma mākslas, tikai 1939. Gadā. Un tas jau vairs nebija simbolisms, tie bija laika, tā laika autori un mākslas tā tur vairāk tika prezentēta. Līdz beidzot vārdus mēs ieraugām pēc teju 80 gadiem izstādē simbolisms Baltijas valstīs nepieredzējās. Vēseles ar sēju muzejā. Tas ir tāds īpašs notikums, jo tiek atzīmētas Baltijas valstu simtgadis. Tā.
neiet viss šis te uz leju. Uzklikšana uz ekrāniņu. Vajadzētu kustēties. Jā. O. Tāpat tālu. Jā. Ā, jā, labi. Tieši simbolists, paši spēcīgi. Protams, jūs vienmēr teiksiet, ka eksistē vēl arī citi, bet, bet tā tad man, kā Vilhelms Purvīgs, Jānis Rozentāls, Johans Pērļi, Teodors U, Rihards Zariņš, kuru mēs zinām no tā, ka viņš bija mūsu zīmola, ģērboņa, nalu, tālāk tā ar lielu, ar arī attīstībā. Mākslinieki Pēc, Kāvis, Sigmisvums, Vidbergs un viņa vieta Agnese Dannenberga. Mākslinieki simbolisti kā Viktors Teglītis, Edvards Virza, Dembeliešu Biru, Kalijas, Fricis Bārda, Kārļus Albe. Un tā skaitā arī mēs varam atpazīt gan Rainis ir savos darbos atsevišķos periodos bijuši simbolisti. Un arī šeit pieminētie, uzskaitītie dzejnieki un, un rakstnieki, viņi šo laikos simbolismā bija. Viņi mainījās sevi par tādā nacionālā romantismā autoriem. Arī spilgtākie skaņraži, kā Jāzeps Vīls, Emīls Melngailis, Emīls Dārķis, Jāzeps Mediņš un Alfreds Kalniņš un Jānis Mediņš un citi, citi un vēl citi. Tad simbolismu rāmis un tēma šajā te gadsimtu mijā ir skaidrots un tiek skaidrots arī attīstību. Gan Eiropā, gan arī Latvijā. Par zinātnes attīstību un informācijas plūsmu un īpašo pilsonisko emancipāciju, ko mēs varam saprast ar, teiksim, dažās valstīs vēl atbrīvošanos no, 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 no zimbūšanas sakām, pilsonisko tiesību pieprasību, sieviešu tiesību, vēlēšanu tiesību un teiksim, prasījums, kas, kura kulminācija bija, kā mēs zinām, arī 1905. Gada revolūcija. Bet šajā te laikmeta maiņas ērā ir arī ļoti divi manifesti. Ja mēs mēri runājam, tad 1886. Gadā Žans Morejas izvirza manifestu, kas interesantā kārtā ir gan arī vēl pretrunā ar 1900. Latvijas jā, Rīgā izvērījās ir pret demokrātiju, bet savukārt 1906. Gada manifests mūsu mākslas motīvi. Tieši varētu tikt saukt tieši par dekadentis manifestu. Es izvēlējos arī noteikti pieskarties, lai kur šim te izvilkumam, kur tiek apgalvot, māksla nav utilitāra, māksla vērtēt pēc derīgs, nederīgs principi, tātad māksla nav nekāds kalps, māksla nekalpo sociālām vajadzībām. Ieklausieties vārdu, ko mēs šobrīd sakam par mākslu. Šo te manifestu izvirza deviņi, tā laika dzinieki un rakstnieki. Sestais gads ir tieši šī pēcrevo. Rakstnieku vidū ir Zemgaliešu Biruta, Viktors Eglītis un vēl un vēl. Un simbolismu teikti ir teiksmanība, folklore, dvēseli, sargi, depresija un nāve. Dace Lamberga par simbolismu teikusi mākslinieku saistīja nevis ikdienas dzīves sīkumos izvēlēt sižeti vai atsumirklīgas dabas atspūgt vērams emocionālām izjūtām pārpildīt noskaņas un nevaldāmi atraisīts plūdums. Un
tad radošā komanda, ņemot vērā izejas materiāls, par kuriem būs nākošā slaidā, izveidoja, atpakaļ sāk strādāt pie digitāla formācija 26 minūtes HD video, kur notiek Blackboard, kur šis te stāsts tiek parādīts uz ekrāniem. Tēmas, mīts, cilvēki, un komponents ir vizuālā māksla, dzeja un mūzika, un tātad izmantot šo te visu gan komunikāciju, gan saturu, kas bija redzams Parīzē, Orsē muzejā, pēc tam arī šīs te izstādes tikītas Tallinā, šogad notiņā, un mēs tūlīt redzēsim šos te oriģinālus 20. novembrī Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā. Orsē muzeja izstādes formātā. Arī autors režisors un video mākslinieks ir Māris Kalvi, bet viņa vadībā tiek radīta 2D un 3D animāciju un vēl citu, teiksim, slow motion instrumentu atbalstu video un ir gandrīz vai ceturtā no komponentiem. Es stipri pārdomāju, vai skaņas dizains un režī nav ceturtā komunicējošā komponente. Komunicētā grāfija, protams, aktieri, trīs aktieri ar brīnišķīgām balsīm un mūzikas interprets, pianists. Un, protams, ka bez producenta īpaši vēlas darīt pieejam šo te produktu, nevis parādīt vienreiz, bet vairākas reizes kā geogrāfijā un tādās vidēs arī tas ir komunikators, un jūs redzat, ka līder programma un kopības ministrija lauka atbalsta dienas izstāžu attīstība, un tā ir vēl viena komponente. Par atlasi. Lai varētu izvēlēties, ko tālajā produktā atlase un 40 oriģinālu darbu Normunda izcilo fotogrāfiju, Nacionālā mākslas muzeja krāpja privāta kolekcijas bija tātad video mākslinieks, radošais producents un vēl eksperti bija kritērija. Un atbildi ir atlasījām to. Tas ir varbūt ļoti subjektīvi, bet droši vien tas ir pagreizais piegājiens, kad rodas tik sarežģīts projekts. Vēl arī, protams, jau izvirās tēmas daba, mīts un cilvēki ir tie, kas noteica šo darbu atlasi. Atlasi Fallī Zemgaliešu Birutas un Edvaru krājumiem bija īsts izaicinājums. Tādēļ, ka lielākā daļa šo te krājumu nav publicēta, viņas var atrast tikai Latvijas krājumā. Ir jāizlasa pilnīgi viss, ko šie te trīs ir darījis, bet šī te percepcija un uztvere attiecībā pret teju ir ļoti izmainīsies, jo man jāsaka, ka pilnā formātā šie te dzejoļi nebūs lasāmi. Ja viņi īpaši jauniešu auditorijām un bērnu,
stipri frustrētām mūsdienu pieaugušo auditorijām, tādēļ, ka es izpratni par to atklāta varbūt saruna dzejā, un šodienas izpratne piemērāli pretējas. Orģināla mūzikas autors Vītols Emīls Dārziņš un Jānis Medīns konceptuāls risinājums jāatrod. Visu tikai atskaņot klavierentam arī interpretēt šo te mūziku, atteikties no tās pazīstamās, zināmās koru dziesmu un solo dziesmu interpretācijas šiem autoriem, kuri mums ir tik pierasti, un pasniegt mūziku kā unikālu vienību tikai ideālā veidā. Par lokācijām. Lokācijām nav īpaši lokācijas var būt tikai tā, var ielikt attiecīgo izmēru ekrānu, un kas ir gatavs ņemt pretī, un te mēs šo te performansi. Un mēs redzam, ka Cēsis pilsmūžas klēķi šovasar muzejās šobrīd, pēc jaunākada 3-4 nedēļas Latvijas Nacionālā mākslas muzeja trešā stāva foajē, kur izstāde tiks rādīta, performance tiks rādīta, un šīs dzīvās gleznes izstāde tiks rādīta simbolu mākslas izstādes, Latvijas valsts simbolismu izstādes ietveros, un tālāk jau šī komunikācija tik labi ir, ka šī vietas, kuras vēlas uzņemt šo te tādi performansu stāv rindā. Par izglītības programmu bija ļoti svarīgi diskusijām, un šīs diskusijas ir notikta. Un tieši no mākslas centriem un diskusija festivālā Lampa 2020 mūsu gadījumā šī gada septembrī, kad mēs mēģinājām, kam dēļ, simbolisms un vecā māksla. 100 gadus vecā radītā ir vajadzīga, un kā dēļ to ir jārāda, pielietojot 21. Gadsimta tehnoloģijas. Bet ir dalība kultūras izglītības programmā Latvijas skolas soma, jo milzīgs klases grib iet, bet kontiekošs projekts. Un tāpat arī tematiskie pasākumi, tikšanās ar vizuālās mākslas jauno literatūras un mūzikas jums un radošās komandas pārstāvjus. Mazāk pierās tieši, kā radies ir šis digitālais projekts, bet tieši vairāk kas tas ir simbolisms un kāda bija tā māksla pirms 100 gadiem. Un interesanti ir skatīties uz atsauksmēm, ko cilvēki ir uztvēruši. Pārsvarā slavē. Tas ir patīkami. Bet ko tad cilvēki ir ieraudzījuši? Ieraudzījuši ir stāsti, monstrējumi. Ieraudzījuši dinamisks, pārdomas, arī ārzemē ir kaut arī varbūt nesapratuši, ir redzējuši to skaistumu un poēziju. Vērtējums Latvijas mākslē, tās kultūras mantojumam, rodas jautājumu par jēgu, par mūžību, par vērtībām. Rodas jautājumu par sintēzi, priekšstumu, par saviļņojumu, rodas dažādas izjūtas, kumjas. Simbolisms laiļā no viena laikmeta uz otru, paldies par piedzīvojumu, tas ir Latvijas valsts prezidents. Tātad viņam tas bija piedzīvojums, un es ticu, ka arī bija, jo es pieļauju, ka skatītājiem un apmeklētājiem nekad nav saskāršies ar šiem te mākslas darbiem dzeju, mūziku un
un vizuāli. Tad patriotismu jūtu mošanā, viskās noskaņas. Jā, un tagad depresīvi, dīvaini, tā sviests, kāpēc man bija jāgaida. Paldies, paldies. Es, nu, tiek novērtēts, kas, ka es strādās kopā un ka mēs vēl kaut ko tādu vēlam. Patiesībā mēs atpūšamies, ka mēs kaut ko tādu. Interesanti ir tas, ka tika maināta reklāma un komunikācija. Sākotnēji bija vēlme komunikāt ar tādu. Jāņa Rozentāla bērniem gleznā pielāgotiem visu redzēkš bildēs. Bet izrādījās, ka tieši šajos attēlos reklāma, kā lai saka, visvairāk cilvēku vēlas redzēt un tieši bērnu ģimnes pērtīt. Zinājumiem un vidi. Roberts Palmers, UNESCO, šis te, es eksperts, viņš ir daudz strādājis kā eksperts. Izmantoja viņa domas un nāja ar savām. Tātad, it kā jauns, kas tas nav, jauns idejas apvienot ar vecajām, tas ir mantojums, mantojot pieejamību. Un mantojumam nav pagātnes, tas ir dzīves, tā ir tagad no nākotne. Bet skaidrs, ka iedzinām, kāda šobrīd ir iespēja komunikācijai kultūras mantojumam un kādu iespēju, teiksim, 70. Viena vai divas vai maksimums trīs mākslas ar Latvijā, gan arī katrā ģimenē ar nepārāk kvalitāti. Reprodukcijām, pat ar mēlām, kur bija jāskatās ermitāžas, tie brīnišķīgie mākslas darbi, un tāds arī radās priekšstats. Tādas kā Normunda Brasliņa fotogrāfija, kuras palīdzēja neskaitāmas reizes, tu vari redzēt tādas nianses. Pilnīgi ar gleznotāju acīm, kas tur ir aiz tiem krūmiem, es ieraugu tur mājas, es tur redzu pat varbūt suņu būdu, es redzu tur dzīvi, tā nav tikai daba, tur ir vēl daudz kas aizmūrē, un sajūtu. Teodor Ūdara mazā glezna spīgana, par ļoti lielu aptveramu baļūtu raisošu instrumentu. Tā mēs šodien dzīvojam gan fiziskā vidē, jo es jau minēju, mēs varam apskatīties performansu un mūs aicināt Latvijas Nacionālo mākslas muzeju un darbus kolekciju. Un vēl mēs varam doties internetu dziļumos, skatoties visu to, ko piedāvā artproject.com un skatoties visu gandrīz pasaules muzejas, tā skatā Latvijas Nacionālā mākslas muzeja kolekcijas un ASV Kapitola bibliotekas dažādos un kur šie te, šī tas kultūras mantojums visas pasaules, bet īpašā mantojums, kas ir radies dažādu tautu un to pārvietošanā, mēs varam šos pētījumus skatīties, šos ierakstus, orģinālus, mēs varam pāriet laikā. Doma ir tāda, ka mums ir ļoti dzejnieku dzīvās balss ierakstu, un ja dzejnieks ir dzirdams, tas nozīmē par mums, tas nozīmē, ka mēs varam dzirdēt mums, mēs varam dzirdēt to jau ar vācieti,
mēs varam dzirdēt Marinu Cvetajevu, mēs varam dzirdēt Aleksandru Bloku, viņu brīnišķīgo simbolismu dzejnieki, krievu dzejnieku, viņu lasījums, un viņi ir kopā ar mums, un to mums palīdz digitālās iespējas. Šodien kā mēs varam sajust metrums, bet arī mēs varam mainīt savu retoriku, mēs varam piedzīvot, mēs dodamies piedzīvos, mēs vispirms izklaidējamies, tad mēs izglītojamies, kā piemēram šī simbolisa multimediju performāna jau darīt, jo es domāju, ka zināmā mērā, ko diskusija par pretrunīgo šodien, es vēlreiz atgriežos tātad pie iepriekš minētā, tā ir sieviešu loma sabiedrībā, tā ir attieksme pret bērnu kailumu, attieksme pret nāvi. Nāve šodien tiek uztverta par depresīvu sajūtu raisošu pieminēšanu, liekas nevietā. Un īpaši tā konteksts šajā brīdī ir COVID, kad tik daudz bārķos un apkārtējos un kaut kāda ļoti vūs sajūta un interakcija. Protams, pirms 120 gadiem dāves nepierastība, kā arī cilvēki turpina dzimt un mirt kā iespēja, kā iepriekš. Un pēdējais attīstījies šādiem te produktiem, šādiem te digitāliem produktiem, kas ir saņēmis līdzfinansējumu no Valsts kultūra kapitāla fonda, un tieši šobrīd mūsu un konkrēti es, mēs strādājam pie versijām franču un krievu valodā, un interesanti ir tas, ka šajā te orģinālo franču, angļu un krievu dzeju, un ja jūs gribat zināt jau iepriekš, kas tie būs par dzejniekiem, tad franču dzejnieki būs Baudelaire's Verlaine un Rimbaud, nozīmīgākie simbolismu dzejnieki un arī darbības posms sakrīt viņu un mūsu vizuālo mākslinieku un mūziķu. Angļu dzejnieku nebūs Williams B. Yeats un Oscars Wilde un Gumiļovs, Belīs un Aleksandrs. Paldies par uzmanību. Vai jums ir jautājumi? Jā, paldies, Lēna. Saki, vai bija arī kādas atsauksmes no tiem jauniešiem, kuriem bija tās izglītības programmas? Kādas bija viņu reakcijas uz šo uz simbolismu kopumā? Reakcijas ir tādas, ka viņi... Nu, es patīju, ir, jā, ir atsauksmes, ierakstītas atsauksmes, bet Liepājas muzejā šī te skolas programma no ar ievadu lekcijām plašu grupām. Nu, atšķirīga informācija tiek sniegta mazākajām, vidējām un vecākajām, kur šie te seansi ir pilni. Muzejs strādā no trešdienas līdz svētdienai. Seansi saistībā ar skolas filmu. Tas, ko viņi ir paspējuši šajās gribam vēl. Principā tā skolnieki saka, gribam vēl un gribam daudz ko tādu vēl. Super, ļoti labi. Paldies, nu tad ar šo domu rosinošo prezentāciju mēs esam noslēguši kultūras mantojuma sekciju. Paldies visiem dalībniekiem, kas ar savu pieredzi un pētījumiem bagātināja kultūras kruspunktu konferenci.